Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Esiet sveicināti, cienējamie sporta draugi. Pieslēdzamies Jelgavas ledus hallē un pēc 3 minūtēm šeit startēs OptiBet hokeja līgas regulārā sezonas spēle, kurā savā starpā tiksies hokeja klubs Zemgale LLU un hokeja klubs Kurbats. No komandas vēl nav iznākušas uz ledus, pēdējie norādījumi no treneriem ģērbtuvēs, un tad jau arī cīņas sākums. Skatītāji gan ir jau ieņēmuši labākās vietas Jelgavas ledus hallē, lai vērotu domājums, ka interesanta un saspringta spēle. Nu, mēs redzam ekrānos OptiBet hokeja līgas turnīra tabulu. Nu, līdervienība ir joprojām Mogo komanda, un nu, tā Mogo situācija ir tāda, ka principā pašiem spēlējot nu, savā līmenī, tādā savā grafikā vajadzētu pietikt, lai izcīnītu pirmo vietu regulārajā turnīrā. Nu, savukārt Kurbats reāli šobrīd cīnīsies ar Liepāju par otro vietu un attiecīgi par mājas spēļu priekšrocībām. Redzam vienu no līnītiesnešiem, Ģirds Vasiļevs. Un redzam arī galvenos tiesnešus Andrejs Kudrešovs un Jevgeņijs Griškēvičs. Tāda mums tiesneša brigāde šajā vakarā. Un vēl viens līnītiesnešs Aigars Bumbieris. Un divi līnītiesneši, kuri daudz laika pavada Jelgavā. Nu, viņi arī iepriekšējā Jelgavas spēlē tieši šajā halē darbojās kā līnītiesneši. Bet nu, savukārt tad galvenie tiesneši Andrejs Kudrešovs un Jevgeņijs Griškēvičs. Redzam, Zemgale LLU jau dodas uz ledus, arī Valērijs Kuļibaba tur uz soliņu. Nu, šobrīd jāsaka, ka galvenais komandas treneris, lai gan visos oficiālajos pieteikumos joprojām ir Haralds Vasiļevs, bet Haraldam pirmkārt šobrīd jādomā par savu veselību un par rehabilitāciju pēc operācijas. Un netiek viegli, tas viss notiek kā gribētos. Redzam arī Kurbats komandu, Uldis Čalpa šodien būs vārtos. Arī Vjačis Lominājo mums rāda ar to Āboliņu. Turpat arī Lauris Rancevs, bet šobrīd laiks Latvijas valsts himnai. Sarkanās zilējos tātad formas tērpos spēlēs Zemgale LLU savās mājas spēļu formās un Kurbats baltajos formas tērpos. Abām komandām pēdējās spēlēs uzvaras. Uzvaras pilnīgi dažādās spēlēs, bet šobrīd uzmetīsim aci, teiksim tā, komandas sastāviem. Nu, pirmā maiņa ierastā Kurbadam nemainās jau ilgāku laiku. Tātad uzbrucēja trīnieks Martins Lavrovs, Jānis Sprukts un Sandis Zolmans un aizsargi Mārtiņš Poreis un Mārtiņš Gipters. Divi Mārtiņi pirmajā maiņā aizsardzībā. Un gan drīz ir četras pilnas maiņas, četri uzbrucēja trīnieki ir un septītais aizsargi šajā spēlē Arturs Sorokins. Redzam Zemgale LLU un Reinis Pētkus komandas vārtos. Iepriekšējā spēle viņam lieliska pret Liepāju OptiBet komandu. Jelgavnieku uzvarā ar 2-0. Nu, pirmais piecinieks tātad uzbrucēja Raivis Kurņīgins, Valentīns Feoktistovs un Arciums Agarodņikovs un savukārt aizsargi Imants Ļeščovs un Mārtiņš Mežuls. Šobrīd viss ir gatavs, lai sākt spēli. Ap komandu pirmās maiņas tādas, kādas tās ir ierakstīts arī spēles pieteikumā, ir devušās laukumā. Nu,
par komandu pēdējām spēlēm runājot, tad Jelgavas 2 pret 0 uzvaru jau pieminēja, bet no Kurbats aizvadīja pilnīgi citādāk, pilnīgi atšķirīgu spēli pret hokeja skolu Rīgu, un Kurbats pārsvars bija milzīgs, un Latvijas čempioni uzvarēja ar rezultātu 12-2, un pēc spēles arī runāju ar Rīgas komandas galveno treneru Igoru Smirnovu, un principā tā nedaudz pa jokam viņam teica, ka zem tanka jūs pameta prizma, un principā treneris daļai tam arī piekrita, jo tomēr iepriekšējā spēlē pirms došanās cīņā pret hokeja skolu Rīgu, Kurbats bija zaudējis papildu laikā prizmai, un skaidrs, ka divas spēles pret turnīra tabulas apakšdaļas komandām tādas vaļības nevarēja gaidīt no Kurbada, un principā komanda iznāca kā tanks un pārbrauc pāri gados jaunākajiem rīdziniekiem ar 12-2. Tā bija pirmā spēle šajā sezonā, kurā tika būti 10 vārti, un pēc tam arī Mogo pret Prizmu gūt 10 vārts, uzvarot ar 10-1, bet Kurbats to latiņu pacēla vēl augstāk, gūstot 12 vārtus. Rezultatīvākā spēle šajā sezonā gan joprojām ir starp Liepāju un Rīgu sezonas pirmajā daļā, kad pamatlaiks noslēdzās ar 8-8, un Liepājnieku uzvarēja pēc spēles metienos. Par šo komandu savstarpējām cīņām runājot, tad Jelgavas komanda šajā sezonā ir pierādījusi, ka var apspēlēt Kurbadu. Un noskatāmies šeit bīstams moments jau pie Uldu Čalpusa sargātajiem vārtiem. Pirmā tikšanās reize bija septembra izskaņā, 30. septembrī, kad Kurbats uzvarēja ar 3-1. Bet pēc tam Zemgale tika galā ar Kurbadu. Spēles papildu laikā ar 2-1 viesos pie tam 4. novembrī, bet no savukārt 2. decembrī atkal Kurbats bija pārāk ar 5-2, principā ļoti pārliecinoši uzvarēja Zemgales komandu. Šeit mētiens būtu šalpas sargātajiem vārtiem, un ripa izskatās, ka nav piespiesta, tā ir vārta priekšā, un jāsaka, ka aktīvāk pat ir iesākus Zemgale, un noteikuma pārkāpums pret tev Valentīnu Feoktistovu redzējām šobrīd Gatis Gricīnskis mūsu ekrānos, bet manuprāt nevis Gatim noraidījums, bet Renāram Valteram. Lauris Rancels dodas uz noraidīto soliņu. Skatāmies šeit viens metiens pa vārtiem. Čalpa nespēja piespiest ripu pēc Rancela metiena, pēc tam Valters jau bloķēšana. Jā, Valters arī neprotestē par šo. Šeit principā viens metiens pēc otra un Zemgale LLO izvirzās vadībā spēles 2. minūtē. Lielisks spēles sākums un tas, par ko teica. Principā ļoti labs spēles sākums, tāds aktīvs spēles sākums Jelgavas komandai. Un vārtus gūst Vladislavs Ādeļsons. Viņam šķiet, ka pat pirmā spēle Jelgavas sastāvā ir pāris papildinājumi. Nav Ivans Rīpčiks, bet ir nākuši klāt Jurijs Mojsejčenko un Vladislavs Ādeļsons. Un tieši Vladislavs ir tas, kurš atklāja spēles rezultātu. Ierasti rezultatīvas spēles Latvijas hokeja līgā. Protams, gadās arī tādas spēles, kā Zemgales LLU cīņa pret Liepāju, kad tikai 2 gūti vārti, bet lielākoties rezultatīvas spēles. Par Adelsonu runājot, tad viņš tāpat kā Jurijs Mojsejčenko pēdējos gadus. Mojsejčenko vēl bija viena sezona Zviedrijas 2. divīzijā, bet Adelsonam arī pēdējās sezonas ir bijušas Ziemeļamerikas jaunatnes junioru hokeja līgās, ne tajās spēcīgākajās gan, bet itin rezultatīvs sniegums no šo sezonu, pat viņš iesāk Rochesteras Monarkos, bet šobrīd ir atgriezies Latvijā un turpinās šo sezonu tieši Zemgale LLU rindās. Adeļsons 1997. gadā dzimis hokejists un malējais uzbrucējs. Tas par Vladislavu Adeļsonu. Kurbats uzreiz dodas pēc atspēlēšanās. Reins Petkus ir iegūs pārliecību un jāskatās, kā tad Kurbadam klāsies ar Reiņu pārspēšanu. Kad tad lidos šī pirmā ripa Petkus vārtos un vai tāda būs? Un katrā ziņā pagaidām noteikti, ka pārliecinoši jūtās Petkus. Iepriekšējā spēle lieliska, nav zaudēta vārtu pret vienu no līdervienībām, pret Liepāju.
Un tāpēc arī Reinis Pētkus ir vārtos šajā spēlē. Un tomēr, lai gan ir dalījuši spēles laiku ar Rikardu Cimermanu. Un Cimermanim ir bijušas lieliskas un pat fantastiskas spēles, pēc kurām viņš izpelnījās pat uzmanību no Latvijas nacionālās izlases galvenā trenera Boba Hartlī. Bet nu, tomēr, tad, kad Vārtsargs iepriekšējā spēle nostāv sausā, Valērijs Kuļbaba ir nolēmis uzticēties Reinim Pētkum arī šajā cīņā. Nu, arī Kurbedam ir papildinājums, tas Jura Upīša personā. Atgriezies Juris ir Latvijā. Šo sezonu viņš sāka Lielbritānijā, Edinburgas Capitals sastāvā, bet no 26 gadus veciem uzbrucējiem netika spilgts sniegums, kā noteikti gribētos pašam, kā gribējās Edinburgas klubu vadībai. 26 spēlēs 3 vārtu būvumu, 9 rezultatīvas piespēles, arī 9 soda minūtes. Un tomēr Edinburgas Capitals un Jura Upīša ceļš šķīrās. Vēl viens metiens pāri vārtiem. Dauns tādu spēcīgu metienu spēles sākumu arī no Kurbada, bet pagaidām neprecīzi metienu. Un šķiet, ka pat neviens atvairīts metiens pagaidām Pētkuma nav. Nav šauba arī par to, ka tāda būs un tāda varētu būt daudz. Jūras Upītis šeit iesaistās cīņā pie apmales. Arī pagājušajā sezonā Jūras Upītis pārstāvēja Kurbada, kļuva arī par Latvijas čempionu. Tad atsāka šīs leģionāru gaidas, bet redzam, ka nu, neizdevās nostiprināties tomēr Lielbritānijas čempionātā. Jākaps Rēdliks uz brīdi, jūs ekrānās ilgadējs Latvijas hokeja izlases spēlētājs, ļoti pieredzējis hokejists. Pieredzes Kurbada sastāvā netrūkst, un netrūkst arī meistarības šim Oktobet hokeja līgas turnīram noteikti uz papīra. Viena no, ja ne pati spēcīgākā komanda. Zinās, ka Mongo pievienojās tāds hokejs, kuram ir milzīga pieredze kontinentālajā hokeja līgā. Pavisam nesenā pagātnē pārstāvēs arī tāds klubs kā Maskavas CSK. Nu, tas ir Dimitrijs Moņi, kurš pirmajā spēlē jau izcēlās Mongo sastāvā ar gūtiem vārtiem spēlē pret Prizmu. Nu, Mongo šobrīd paralēlējā spēlē tiekas ar Rīgu, un nu, tur ir interesants rezultāts. Pirmajā periodā jau 4 gūti vārti, un uz tablo ir 2-2. Ozoliņš un Mamonovs izcēlušies Mongo, un Koņiševs un Visockis savukārt Rīgas sastāvā. Rūti klājās ar Jelgavas komandas ātrumu šajā spēlē Kurbadam. Kaut kur noteikti nostrāda arī šī iepriekšējā 12-2 uzvara. Jelgava tomēr šobrīd ir spēcīgāka komanda nekā Rīga. Neskatoties uz to, ka pēdējā savstarpējā tikšanās reizē tieši Rīga apspēlēja jelgavnieks. Tā negaidīja, ir apspēlēja pārsteidz nedaudz Zemgale LVU, bet tomēr meistarības ir nedaudz vairāk Jelgavas komandai. Arī labā fiziskajā formā šobrīd Jelgavas hokejisti, manuprāt, nav tieši pēc šī pārtraukuma, ka tad bija Ziemassvētki, jaunais gads, nu labi, pastrādājas ar Jelgavas komandu, šobrīd izskatās itin labi. Skaidrs, kā ātrums, enerģija, azarts, cīņas spars, nu ir tās lietas, kuras Zemgale var likt pretī Kurbadam. Reviņš izspēlē ar Valteram. Labi saspēles tarp diviem Kurbada hokejistiem. Beigās vēl viens metiens garām vārtiem. Pagaidām pieviņa pret tādu Kurbadu. Interesanti būs paskatīties, cik veiksmīgi būs izdevies atgūties Rīgai pēc šī 2-12 zaudējuma pret Kurbadu. Šobrīd ir 2-2 pret Mongo, bet no tā vēl tikai pirmā trešdaļa vēl daudz jāspēlē. Nu, Igors Smirnovs uz sarunu ar mani pēc spēles pret Kurbadu. Nu, principā ieradās pēc minūtēm nu, 12-15 šķiet. Nu, ilgāk tāda saruna bija ar savu komandu, Rīgas komandas galvenajiem treneriem. Bet nu, bez tādas lielas agresivitātes vairāk tiešām šajā gadījumā pēc zaudējuma ar 10 vārtu starpību. Un tas Igora uzdevums bija iedvest pārliecību hokejistos, ka nekāda traģēdija nav notikusi. Un domājams, ka šo spēli pret Mongo šajā vakarā, tā spēle, kas mums notiek paralēli Mongo ledushalē, rīdzinieki jau nospēlēs labāk. Nu, tā vajadzētu būt. Nu, tikmēr šeit Zemgale joprojām vadība ar 1-0. Sands Zolmans individuāli un uzmet virsū Reinim Pētkus. Reinim Pētkum Zolmans.
labi darbību Zolmanim, viņš arī čempionāta rezultatīvākais spēlētājs un mans šajā sezonā virs 30 punktiem ir iekrājis, ja esam precīzi, tad 32 spēlēs 15 vārti un 17 rezultatīvas piespēles. Aprunājas ar Jānis Prūkts, skaidrs, ka Sandim Zolmanim Jānis nu, ir ļoti svarīgs spēlētājs, cilvēks, no kura mācīties, no kura uzklausīt padomus, no kura arī saņem tā daudz rezultatīvas piespēles šajā sezonā, kā nu bez tā. ...12.43 vajā spēlē pirmajā trešdaļā, redzam Richards Bernhards un Lauris Rancevs. Neliela pauzī, tur jāskārto bija ekipējums Renim Pētkum. Gricīnskis pret aploku tagad iemetienā. Aplokam izdodas uzvarēt. Labā ātrāk spēles sākumā demonstrē Jelgavas hokejisti. Ir grūtības tikt visur līdz Jelgavai un arī te netiek līdz. Un Laurim Rancevam bija jāpanāk 2 pret 0. Teicam piespēles vārdu tālo stūru, bet Rancevs neizmanto šo iespēju. Netiek līdz pagaidām aizsardzībā Kurbats. Vairākas tāds labs iespējas Zembelē arī tagad aploks. Principā teicam piespēles no es lāpstiņas jāmantuvējā stūrī, bet glābi Uldis Čalpa bija brīvs stūrs, tur ripa bija jāraida Rancevam, bet rezultāts paliek nemainīgs. Aisečenko pie laukuma apmās ar ripu, labi spēlē ar augumu, piesedz ripu, nu jāmantuvē arī piespēle kādā brīdī. Adeļsons netiek garām Adeļsons blokam. Spēles pirmās 8 minūtes ar Zemgales pārsvaru. Spēcīgi tur sagaida Miller, bet jau pirms tam tiesnes bija apturējis spēles laiku. Brants un Millers satikās. Šveidenbergs raida arī zonā, tur Aleksandrs Galkins. Aleksandrs trešās mainas aizsargs kopā ar Jēka Bredli. Redzēsim, vai nebūs kaut kas jāmaina spēles gaitā, kur pat galvenajam trenerim Aleksandram Macijevskim. Pagaidām spēle neattīstās tā, kā gribētos, bet Juris Štāls saka, ka nē, viss ir kārtībā. Un Kurbats izlīdzina spēles ar rezultātu 1-1. Jurim Štālam netika rezultatīva sezona, bet tagad svarīgā brīdī, kad komanda ir iedzinējusi Juris Štāls panāk izlīdzinājumu. Un var nedaudz uzalpot arī Aleksandrs Macijevskis. Nu, ieskatoties statistikā, Jurim Štālam tie ir 4. Vārti sezonā. Un jāsaka, ka pagaidām neviens rezultatīvs piespēles terēm, viņš meti pa vārtiem un atkārtotais metiens Juris Štāls. Izskatās, ka tojā stūrī kaut kur arī pa ātrotē ceļu vārtos un nešķirts uz rezultātu tablo. Izmanto savu iespēju Kurbats un atkal ir nešķirts, atkal viss sāks no sākuma. Imants Ļeščovs. Jelgavas komandas pirmās mājas aizsargs aiz vārtiem. Raidrību pretinieku zonā. Nu, nav pārmetiens, lai nekā gribēja Uldis Čalpa uz to arī norādīja. Bet tiesneši tomēr neaptur spēli, ļauj to turpināt. Ļeščovs meklē piespēlē atkal tāds iemetiens zonā. Nav pārmetiens arī šoreiz veiksmīgi. Nav spēcīgs. Nav spēcīgi piespēlē no Ļeščovs, tāpēc nav pārmetiens. Un vēl viens metiens kvārtiem arī pārplats vārtu priekšā. Arēģis Pētkas spēlē precīzi. Ļeščovs. Martins Lauros, labs ātrums, Zolmanis, klubs Zolmanis, bet šoreiz bez pretinieku palīdzības. Pārāk strauji apstājās un mainīšos lidojumu virzienu Zolmanis. Tādēļ arī krīta. Jūras Lupītis tagad iesāk Kurbada uzbrukumu.
Šoreiz Zomats atstāja arī Pulpītim. Domāju, ka motivācijas Pulpītim nepietrūkst. Vēl arī gados itin jauns hokejs. Nevaram viņu vairs saukt pavisam noteikti par jauno spēlētāju, 26 gadi, bet nu, vēl pie labas veselības daudzi karjeras gadi ir priekšā Jurim. Tā kā iespēja arī atgriezties augstākā līmenī, varbūt kādu sezonu vēlāk. Arī Čups Bernhards iesit ripu dziļāk turreiz vārtiem, bet cipuls pie otrs apmals. Pietur tagad arī Kurbats. Samainās tur arī sastāvs. Jānis Strauka uzreiz Sarkanim. Sarkans atbrīvojas no pretspēlētāja. Sarkans izdansina Adeļsonu, bet piespēli neatrod. Izskaties, ka pats mēģināja mest pa vārtiem. Beigās jau visu redz Pētkus, te pagrūstīšanās. Uztriecās tur virsū Pētku. Jānis Straupi un nu, agresīvi noskaņots Pētkus. Līdzīgi kā iepriekšējā spēlē, tur nedaudz pagrūstījās ar Liepājniekiem. Motivācijas pilns ir Pētkus. Enerģijas tādā azarta pietiek. Jā, nu pagrūda Straupi Grūnmanu, attiecīgi Grūnmans uzgrūdās nedaudz virsū Pētkumu. Pētkus uzreiz reaģēja, bet bez nopietniem asumiem Jānis Straupi tur nebija interesēts iesaistīties kaut kādos asumos pret Krišu Grūnmanu. Tāpēc arī visai mierīgi šī situācija atrisinājās. 9 minūtes jāspēlē pirmajā trešdaļā. Zembergs dodas uz priekšu. Kārtējs metiens pāri vārtiem. Daudz metiem pāri. Kurbadam spēles pirmajā trešdaļā. Dodas uz priekšu Zemlā atlicis arī vārtu priekšā. Kristaps Millers tur tūmā bija, bet metiens nesekoja. Uldis Čaupa te rīpa tver. Pēc tam arī atstāt to spēlē nevar uzreiz klāt ir pretspēlētājs redzam Moiseičenko, mans pieminētais nesenais papildinājums. 4. vai 5. spēle Zemgales sastāvā Moiseičenko, šeit ir 4. Ir Šupīts. Un izspēl vēlreiz uz vārdu priekšu, un Martins Laurovs jau sniedz vadību Kurbadam. 2-1 spēles 12. Minūtē. Teicam, izmanto savus iespējas Kurbats un izvirzās vadībā ar 2-1. Martins Laurovs arī viens no rezultatīvākajiem Multibet Hokeja līgas spēlētājiem. Un Laurovs. Lauram šie ir 9. Vārdu sezonā, Martinam arī 20. Rezultatīvs piespēles kopumā, 29. Rezultatīvs punkts. Redzam šeit Zomanis, Zomanim rezultatīvu piespēli un Martins Lauraus no vārtu priekš raiderību vārtos. Un 3. Vārti mums šajā spēlē Kurbats panāk 2-1. Zomanim tikmēr tātad jau 33. Rezultatīvs punkts. Jā, 18. Rezultatīvā piespēle. Rezultatīva pirmā trešdaļa. Skatītājiem ir ko redzēt. Jelgavs līdz tai varbūt netiek apmierināt, bet kādā ziņā itin interesants hokejs. Zemgale kopējā spēlē varbūt pat būtiski neatpaliek. Ir izveidojuši labus moments, kas zina, kā tā spēle būtu attīstījies. Esam kāds būtu rezultāts, ja Lauris Rancevs būtu izmantojis savu momentu 2-0. Bet no tiem momenti, kas ir, tie ir jāizmanto. No, ja vienā galā netiek izmantots iespējas, tad otrā tiek. Un Kurbats arī attiecīgi pelnīti ir vadībā ar 2-1 šobrīd. Ar Sofītis tam draudzīgi aprunājas ar Kristapu Jākapsonu. Kristapam iepriekšējā spēlē pret Liepāju Optibet Kaltiņš ar Mārdiļevku. Varēt atrast šo vīru cīņu arī sportacentrs.com video arhīvā. Ir tas pieejams, nebija ļoti gara cīņa, bet ar Kristapu Jākapsonu uzvaru. Daudz labāku pozīciju viņš iegūšajā cīņā, teiksim tā. Rancevs
spēlē Bernhardam. Nedaudz pietrūkst, lai ātrāk apstrādātu rim Bernhards, un tad jau varētu domāt par metienu no labas pozīcijas. Bet ne šajā reizē Richardam. Bernhards. Kārā zonas kurbats, bet vidējā zonā pazaudē Rīpolovs apgūt, kur atbruņoja kurbadiet. Neliels hauss pēdējās epizodēs. Rīp vairākas reizes maina īpašnieku. Galkins nedaudz piebremzē. Nomainis liela daļa kurbata sastāv, tagad arī Galkins slido uz nomaiņu. Tur zona, labi spēlē zilās līnijas Zembergs. Kāls, Mārta priekšā ir Zembergs. Mārta priekšā arī gūt, tūs distances abu vārtu kurbadam. Nedaudz uzmanīgāk savu vārtu mājā spēlē Zemgalē, tagad Čalpa. Varbūt arī vārēja atstāt porējiem, ja tas būtu darīts uzreiz, pēc tam jau saminstinoties. Tādas iespējas vairs nebija. Un tāpat kā visās iepriekšējās spēlēs, arī šajā mačā klātienē maču vēro arī kurbada vadītājs, prezidents Andis Pikāns. Viņš tur aiz savas komandas vārtiem nedaudz vienā no malām. No Jānis Sprūkts gandrīz pārvirz ripu vārtos. Ripu aizslīd garām. Piecas ar pusi minūtes spēles pirmajā trešdaļā. Neliela iniciatīva iegūst kurbats un Laurons neizmanto momentu, bet izskatās, ka noraidījums pirms tam par turēšanu ar nuli. Jūs jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Tagad Zemgalē skatāmies Laurons no šeit jā, nedaudz pietuvies šaus, lai gan būtiski tas netraucēja Laurons. Labi, metienu viņš varēja izpildīt, nu, ja pārkārt noteikums, tad varbūt arī var to izteiktāk izdarīt. Nu, tāda pabakstīšana no Ļešau puses, kas beidzās ar 2 minūšu sodu. Šā vai tā? Pirmais vairākums šajā spēlē Kurbadam. Kurbada vairākumu runājot, tad šajā sezonā vairākumā ir būt 19 vārti. Nu, tas starp līdervienībām nav daudz. Mogo ir 20, Liepājai 26, bet nu, par Liepājas trako statistiku vairākumā runāja jau iepriekšējā spēlē. Liepāja ir tā komanda, kas pārliecinušas vairāk ielaiž. Vairākumā 7 rips un arī pret Jelgavas komandu iepriekšējā spēlē Liepāja ielaida vairākumā. Kurbadam savukārt vairākumā tikai viena ielaist ribu, 19 gūti vārti. Tā efektivitāte ir labāk nekā Liepājai, kurai vairāk gūtu vārtu vairākumā. Valters spēlē uz malu, Upīts. Labi izspēlē Upīts, tad Brancim. Vēl minūte vairākumā jāspēlē Kurbadam Gricinskis. Valters. Metien pa vārtiem ilgāk laiku meklē šīs iespējas Kurbats. Vicīkos tagad no sagaida. Laba bīdei. Tur arī pēc Riku šeit pat varēja ielgt vārtos no kāda no Jelgavas hokejistiem. Bet bez gūtiem vārtiem beidz šī epizode. Renārs Valters. Ja vēl var paspēt ieslidot zonā, nostāties un kaut ko izspēlēt Kurbats. Zomans. Veiksmīgi atstāja rīpas Sprūktam. Sprūkts droši spēlē uz zilās līnijas. Lūk arī šī sāspēle. Jā,
jāskatās, vai paspēs arī metiem izpildīt. Labi, bija domāts Omats sprūktam, un sprūkts varētu mest pa vārtiem. Jāspēlē uzmanīgi Gipteram, kas šaus gandrīz atņem viņam rību. Grondmans sprūkts. Projām sprūkts, paslidina ripu, un pēc tam metiens no nērtās no slāpstiņas puses. 3 minūtes iespies zonā Zemgales hokejista un atskan tiesnešas vilpa. Būs noraidījums un pēc tam Grundmanis nogāš Jānis Prūkt un neredzē, vai tur bija kaut kas rūpš. Katrā ziņā tribīnas kļuva itin skaļas, Prūkts gan smaida, bet Grundmanim būs jādodas. Grundmanim pēc tam noraidījums pēc Prūkta šeit par rūpību, bet Bernhardam pirms tam arī noraidījums, tā kā vienādās sastāvos komandas varēs spēlēt. Nu, liekas noraidījums no Grundmaņa. Nebija tur tādas lielas rūpības pret Bernhardu. Tā vietā, lai komanda varētu spēlēt vairākumā. Grundmaņs šoreiz emocijas nesavalda un komandas spēlēs vienādās sastāvos 4. Pret 4. Saldim Zolmanim kurpēc sastāvā. Grundmaņam tad attiecīgi Zembel LLU rindās. Nedaudz mazāk par 3 minūtēm jāspēlē spēles pirmajā trešdaļā. Kristap Miller mums rāda. Spēku paņēma viens Rērlis tur. Pret gados jaunāko Zēlu. Adelsons. Pieprabīja pa Adelsons. Millers. Labi kontrolē arī Zemgalu. Netiekot gan netiem pozīcijās. Bet Miller tur aktīva spēle. Millers gan atgūst rīp. Cīnās līdz galam Kristaps, bet no ilgāk laika jau darbojas ar ripu. Un šķiet, ka NFDs arī vairs nav palicis. Jādodas vien nomainīties Milleram. Labi, Zēlis spēlē pret Galkin. Galkin beigās tieka garām. Upīts. Indirdā spēlē Upīts met tuvajā vārta augšējā stūrī. Reids Petkus šo stūri nosadz. Jā, Gricinskis, nevis Rēdliks. Gricinskis atguņoja Jākapsonu. Gipters. Gipteram labs metiens. Pret Rīgu izcēlās ar trim vārdu gūmiem Mārtiņš. Jākapsons sniedzās uz priekšu. Rēdību zonā Jākapsons. Gipters. Līdz jau sāksies spēles pirmās trešdaļas pēdējā minūte. Aktīva spēle pret Agarodņikovu. Zaudē gan Rīva Zemgale, tagad Upītis. Nespēja būt vārds Upītis pret viņu. Tur bija noraidījums, tika pieturēts Jūris. Un jādodas vēlreiz uz noraidīto asoliņu Imantam Ļešovam. Varēs trešdaļas pēdējo minūtu vairākumā spēlēt Kurbats. Netika galā tur Zemgale ar Juri Upīti. Ļoti labs sākums spēles Zemgalei, bet turpinājums jau ar Kurbata pārsvar. Reins Petkus. Bija gaidāms, ka būs smaga spēle Reinim. Gavrovs atspēlē Gipteram. Gipter metiens bloķēts. Atlec atkal veiksmi gripa Kurbadam un sprūks netrāpa no asuleņķa. Tuvajā stūrī neizdodas gūt vārts Jānim. Nu, labi, iespēlē gan bija asuleņķis. Bija viegli tur pārvirzīt ripu vārtos, bet varēja gūt vārts Jānis sprūks. Rezultāts gan paviek nemainīgs. Pēdējā pusa minūte pirmajā trešdaļā Zolmans zonā. Pirmais C3-nieks, pirmā maiņa arī. Jā, aizsardz gan viens ir Blūks, nevis poreiz. Blūks spēlē kopā ar Gipteru. Tāds vairākuma piecinieks.
drīz jāizdara metiens pa vārtiem. Gipteram iespēju un vēl vienu fantastisku momentu neizmanto Kurbats. Varēja rezultāts šajā pēdējā minūtē kļūt. 3-1 Kurbats labā, bet varēja, bet nekļūt. Lūk tā, un spēles pirmā trešdaļa noslēdz ar 3 gūtiem vārtiem, un Kurbada minimāli 2-1 pārsvaru vēl sprūktu iespēju redzamā atkārtojumā teicams moments, un šeit arī Gipteram izslido nedaudz uz priekšu pēt, kas samazina pretspēlētājiem šo metienu leņķi, un rezultāts paliek nemainīgs. Tātad 2-1 pēc 20 nospēlētām minūtēm redzam arī chronoloģiski šo rezultātu attīstību, bet šobrīd dodamies atpūtā, kurā jums būs iespēja paskatīties fragmenti no intervijas ar ilgadējo Latvijas hokeja izlases spēlētāju. Šobrīd jau treneri Herbert Vasiļev ar mani tiekamies pēc minūtēm 13. Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Man tev ir sakrājušies daži jautājumi šo 20 gadu laikā, kopš es tevi atceros uz slidām stāvot. Tu esi gatavs atbildēt pa visiem 20 vai 28 gadiem faktiski? Es jau domāju, kad mēs pēdējo reizi, kad tikāmies, tu man izstāvjāji jau Par visu. Par visu? No bērnības līdz spēles laikiem, līdz izlasei un tā tālāk. Es nezinu, vai tev vispār jautājumi vēl ir palikuši. Man pirmais jautājums ir, kas tu esi? Kas tu biji? Tu biji centra uzbrucējs vai malējais? Vai tu kur varēji uzbrukt, tur tu uzbruki? Zini, ko man jāsaka tagad? Jāatbild uz šo jautājumu ir, ka es biju... Jau mūsdienas spēlētājs, jo es biju vienkārši varēju spēlēt visur. Vārtos tak tur nespēlēju. Nu, bet ja ielikt es spēlēt, man ar to arī nebija problēmas. Es biju universāls spēlētājs. Es varēju pa malu spēlēt, pa centru, bet tu jau pats zini, izlasēji bija centru trūkums. Un tas bija arī mans plus, ka es varbūt varēju arī... Jau pašā sākumā, kad atbrauc no Amerikas, uzreiz iejusties izlasē, uzreiz spēlēt izlasē. Man nebija tādi varianti, kur es atbraucu, un tad man nepaņēma, jo centra trūkums bija. Un tā kā es biju tāds universāls spēlētājs, es varēju spēlēt gan pa centru, gan pa malu. Tādi spēlētāji bija pieprasījums. Tad tu gribi teikt, ka tu tikai tāpēc vien tik spēlēt Latvijas izlasē, ka tu varēji visur spēlēt un ka centrs bija? Nē, tur jau arī vajag kvalitāti. Nav jau tā, ka tev vienkārši paņem, jo tu var visur arī aizsardzībā spēlēt, vai jau arī tev var arī kaut kādu kvalitāti parādīt. Herbert, vai es savos rakstos daudz tiku melojis tevi nodēvēdams par Latvijas izlases labāko centru uzbrucēju, ja tu nebija centru uzbrucējis pat? Nu, tu biji melojis par citām lietām, bet par šo lietu varbūt tu tā nebija melojis. Jo, nu labi, katram savās acīs, katrs skatās citādi. Varbūt es biju labāks, varbūt es biju sliktāks par kādu citu. Nu, ja tavās acīs es biju labāks, tad tā tas arī ir. Jo katram ir savs skatījums. Es centos būt labākais spēlētājs, kāds es varēju būt uz laukumu. Dažreiz tas sanās, dažreiz ne. Man tev kā žurnālistam jāsaka liels paldies, jo tu pēc spēlēm vienmēr biji gatavs analizēt spēli. Nu, cik nu
emociju karstumā tas bija iespējams. Un tu diezgan godīgi vienmēr atbildēji, kas ir noticis, kas nav noticis un kāpēc ir tā noticis. Jā, bet toreiz es arī tomēr pieļauju kļūdu, jo parasti saka tā, ka pēc spēles uzreiz nevajag emociju runāt, ja. Uzlādēts tu esi. Un tad var pateikt daudz, ko tu nevēlies, bet man ir tāda īpašība, kad es savaldos arī... kad jārunā pret tiesnešiem, ar treneriem, un pa kļūdām, pa labu un pa sliktu, arī pēc spēles. Tā ir viena no tām īpašībām, tomēr, kas man, es varēju savaldīties. Un tad arī izanalizēt arī spēli uzreiz pēc spēles, un man nevajadzēja tās 24 vai 12 stundu pauzi, kur var pārdomāt visu un pēc tam visu pārdomāt un pateikt, jā, tas tā vai bija labi vai bija slikti, un tu jau tad no tā no emocionālā līmeņa nolaidies lejā, un tad jau tu sakarīgi atbildi uz jautājumiem. Bet, nu jā, es domāju, ka man bija tāda īpašība, kur es varēju uzreiz pēc spēles uzreiz pateikt, labi, tas bija slikti, bet nu, arī bez kādiem lamu vārdiem un pateikt, tā spēle bija un viss. Harald, es tev laikam visu mūžu šaukšu pa Haraldu. Herberta, Latvijas izlešanai šādi tad ir tādi izgājieni, ka spēlētāji miks zonā pēc spēles negrib runāt. Nu, vai kaut kādu personīgu apvainojumu, vai tāpēc, ka nu, slikti nospēlēts vai kas. Vai tu kādreiz pagāji kādam žurnālistam garām? Pasaules čempionātos olimpiskajās spēlēs, kur mēs esam kopā bijuši visi? Tā nebija, jo laikam tas ir man no Amerikas laikiem. Ja tev ir pieprasījums, tad ar to izpildi, jo tas ir viss nāk pa labu gan klubam, gan nu, vienkārši tev ir tāds uzdevums tev ir. Tas ir, tu esi hokejs, bet tev arī ir ar medijiem jāpietās pareizi. Man gan jāsaka, ka dažreiz es negribīgi gāju uz tām intervijām vai paliku, jo kā tu teici, ir jau bijušas arī tādas spēles, par kurām tu nemaz negribi runāt vai negribi atcerēties. Un kad tu esi spēlē arī ritīgi norāvis kaut ko tur, tad tev arī negribas to atcerēties to epizodi, jo tu jau kā spēlētājs zini, ka tu esi vainīgs, sataisījis jau. Nu, tu zini, un viss tev brauc virsū pa to vienīgo lietu. Nu, uzbrucējiem vēl nav tik traki, bet aizsargiem ir tas ļoti, jo treneris uzbrauc pēc gola. Ko tu met pa vidu ārā, ka tu muļķis galīgi hokeju nemāk spēlēt? Un tu pats domā, nu, jā, kāpēc es tā darīju? Varbūt man likās, ka tanī momentā to vajadzēja darīt, bet, nu, dabūju golu, uztaisīju sūdzi. Nu, labi, nu, un tad visi brauc virsū. Treneris brauc, vēl pienāk asistents uzbrauc virsū, vēl skatītāji tur kaut ko pāri nobļauj. Ei, tu vispār, ko tu zini, ko tu dari? Vispār, kā tu tika te izlasē un vēl vairāk? Un tad vēl pēc spēles vēl uzbrauc visi žurnālisti, uzbrauc vēl virsū. Un tu sēdi mājās, un tad vēl sieva pazvana uzbrauc virsū, un vēl izlasa sporta centrā, ko es līdzi te uzrakstīšu, un tu... Es gatavs beigt karjeru, dēļ vienas kļūdas. Tā kā dažreiz negribīgi gāju, bet pa laimi man tās kļūdas nebija tik daudz, ka man tur būtu daudz jākaunās. Herbert, mēģini man atgādināt, kurā Latvijas izlases spēlē tu iemeti pirmo ripu? 33. vai kura bija? Vai, nu? Bet... Man tas nav svarīgi. Nē, tevi svarīgi. Man tas nav svarīgi. Bet, nu, nē, tu tev... varbūt pat zini, cik es iemetu visās izlases spēlēs, bet bija labi. Es to jautājumu uzdodu tāpēc, ka nu, tur gāja otrais vai trešais desmits, un tev tās ripas nav, bet tu vienalga, tu, teiksim, nu, normāls cilvēks, es normāli spēlē un normāli smaidu un runā ar žurnālistiem. Jo es par to nemaz nebija aizdomājies, tiešām. Es, ja tu varētu, ja var pastīties statistikas, visos klubos esmu bijis vienmēr, nu, viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem.
Un tas, ka es izlasēju, nemetu, tas, bet varēju redzēt, ka tas ir cits līmenis jau. Varbūt es vēl nebiju tik tālu, lai es būtu izlasējis viens no līderiem. Un, kad tu spēlē, trešā ceturtā maiņā ir grūti iemest, jā, bet es cīnījos līdz galam. Nu, nekrita tie vārti, bet par to es nebiju aizdomājies. Galvenais jau bija, kad izlase progresē, ka mums ir labi rezultāti, ka mēs labi spēlējam. Par to neviens neuztraucās. Par to uztraucās žurnālisti. Jo tu par to uztraucies, tagad tu man to jautā, un man tas jautājums, mēs katru gadu vai katru otro gadu, kad mēs tiekamies, tu man to jautājumu uzdod. Man nav atbildes uz šo jautājumu. Nu, nevarēju, nebija. Bet kas paliek atmiņā, ir, kad izlas vienmēr ļoti labi cīnījusies, ļoti labi spēlējusi, tāpēc tas jautājums nekad nebija uzpeldējis. Tagad, kad mēs beidzam spēlēt, tas jautājums vienmēr ir uzpeld, bet pirms tam tas nebija aktuāls. Vai labākā maiņa nu, tev izlasē bija ar Mārtiņu Cipulu un Sašu Ņiživiju? Viennozīmīgi. Mm-hmm. Viennozīmīgi. Es nezinu, kā mēs viens otru atradām, bet šī maiņa pastāvēja 3-4 čempionātus un bija viena no labākajām maiņām, pat ja ne visā čempionātā, tad vismaz Latvijas izlasē. Nu, mēs arī pāris čempionātus vilkām komandu, bet kā mēs viens otru atradām? Nu, man ar Sašu Ņiživiju vienmēr jau bijuši saiknīti ir. Mm-hmm. Šie mans gads ar viņu spēlēja. Un tad mēs atradām atpakaļ to saikni un piemetām Cipulu, kurš toreiz nu, guva izšķirošus vārtus un palīdzēja. Viņš bija arī melnā darba darītājs un tas mums palīdzēja. Bet jūs ar Sašu varējāt viņam ātri iedot piespēli, ko viņš bez rips apstādināšanas met iekšā. To viņš māk. Un tas ir viņa plus, ko viņš izmantoja. Varbūt, ka viņam ir tagad, nu, bija pēdējos gados grūtības, jo varbūt viņam bija cita loma tanī komandā, bet mūsu komandā viņš zināja, viņš dabūs ripu, viņam jāuzmet ir. Tu man te stāsti, ka tev esot pa centru uzbucēju pārkvalificējuši tikai Latvijas izlasē. Man liekas, ka tā nav taisnība. Es atceros, ka tu spēlēji Latvijas bērzā 76 un tev tāpat labajā malā, nu, pēc veciem standārtiem spēlēja Mareks Jass un kreisajā Saša Ņiživijs un Hermis pa centru. Kļūdies. Man labajā malā spēlēja Ņiživijs un kreisajā labajā. Malā. Labajā? Jā, tieši tā. Un centrs, kā tu teici, es biju un spēlēju. Un jāsaka tā, ka arī mūsdienu hokejā tev vajadzētu kādā posmā spēlēt pa centru uzbrucēju. Jo tad tu redzi, cik, ļoti tev ir ļoti gudram spēlētājam jābūt. Ja tu māki pa centru spēlēt, tu mācies pa malu spēlēt. Bet otrādi ir ļoti grūti pēc tam pāriet. Tev ir, centrā tiešām ir jābūt vienam no gudrākajiem spēlētājiem. Viņam nav jābūt lielam, viņam nav jābūt spēcīgam. Viņam jāsaprot hokejs. Viņš pat var nebūt tik ātrs, ja? Nē. Nē, nu vēlams būt ātram, bet var nebūt tik ātrs pat, ja? Esam atpakaļ Jelgavas ledus hallē Optibeti hokeja līgas regulārās sezonas spēles starp hokeja klubu Zemgale un hokeja klubu Kurbats pēc 20 nospēlētām minūtēm uz tablo minimāls 2-1 pārsvars Kurbadam. Redzēsim arī atkārtojumā vārdu gums. Nu šeit tādēļ Sons savā pirmajā spēlē Zemgales sastāvā nodemonstrē izcilu individuālo meistarību un debijas spēlē gūstu vārds. Te Zelmaņa neizmantotā iespēja un Rancev vēl labāk neizmantotā iespēja, laikam jau jāsaka tā. Un, savukārt izlīdzinājumu panāca Juris Štāls ar metienu no ļoti tūs distances iebakstot Rīpu vārtos. Un te būs arī otrie vārti. Zelmaņs fantastiski norientējas situācijā pēc Rīpas atsešanās pret galu. Apmāli uzreiz nedaudz paskatās atpakaļ, redz, ka tur Lavrovs ir labā ātrumā, seko piespēli un Lavrovs arī
ļauj ierakstīt Zolmanim rezultatīvu piespēli savā rēķinā un pats Lauros arī ieraksta sev gūtus vārdus devītos šajā sezonā. Atgriežas komandas laukumā, tūlīt jau jāsākas otrajam periodam. Ilgāk ģērtuvē laiku pavadīja Zemgalelu, uzklausot Valēriju Kuļu Babisa norādījums. Un tieši Valērijs ar šobrīd vada komandu. Janses Prūkts un Valentīns Feuktīstavs būs iemetienā vēl minūtes, skaitas, ka jau vairākumā jāspēlē Kurbadam. Šajā pirmajā minūtē, pirmās trešdaļas beiga daļā vairākas labas iespējas bija Kurbadam. Gan Sprūktam, gan Gipteram, nu pat ne labas, pat ļoti labas iespējas, kur bija jāgūsta vārdu. Vismaz kādā no epizodēm Kurbadam, bet viss beidzās veiksmīgi Zemgulē. Kurbadam saglabājot tikai minimāli 2-1 pārsvaru, bet šobrīd vēl ir iespēja spēlēt. Turpināt spēlēt skaitliskajā vairākumā 45 sekundes izspēles vārdu priekšu. Lauros Sprūks ļoti ātri novērtē situāciju samaina malu. Tagad gan Gipter metiens garām vārtiem nosaca zilo līniju tur Zolmans. Vairākuma piecinieks tas pats, kas sāka šo vairākumu ar uzbrucējiem Lauros, Brūk un Zolman. Gipters kopā ar Blūk aizsargi. Blūks tagad piespēlē labi, piespēlē Zolmans neuztver ripu. Tāpēc jādomā par citādāku šī uzbrukuma attīstību. Pretējā gadījumā vainu uzreiz remēst no vārtiem Zolmans vai arī izdarīt piespēles vārtu priekš. No attiecīgi neuztverot šo ripu. Tad, jāpieņem cita lēmuma Blūks, met pa vārtiem un Reinis Petkus spēlē precīzi un Zemgalelu jau spēlē pilnā sastāvā. Reinis Petkus mums rāda. Aktīvi spēle pret Jēkam Grēdliku, Laurim Rāncevam. Laurim Rāncevam labi fiziski iedodas, labas ātruma īpašības. Viens no ātrākajiem spēlētājiem pavisam noteikti Zemgales sastāvā, kas vēl svarīgi arī fiziski tiešām spēcīgs. Laurim Rāncevam tieši šobrīd ar rīpu rāda savas ātruma īpašības. Atspēlē atpakaļ, piespēle gan neveiksmīgi. Nolas šo situāciju jūs upīts, kurš pats tad arī iesāktu ir Kurbadu uzbrukumu. Pīts spēlēja tur dziļāk aiz vārtiem. Cipuls tur bija, bet Mārtiņš līdzrīpai netika. Tagad jau pārmetiens nosvilts. Spēles pirmajā trešdaļā. Kurbadam 12 metienu pa vārtiem un Zemgalelu 10. Neliels Kurbada pārsvars. Nu, kā jau stāstīju pirmās trešdaļas gaitā, tad Zemgale ļoti labi iesāka ar labu aktivitāti, ar labu tādu enerģiju. Tiešām jūtam bija noskaņojušies šajā spēlē cīnīties par uzvaru, kas joprojām vēl ir ļoti reāls uzdevums. Bet turpinājumā jau Kurbads labi izmantojot savas iespējas. Ieguva 2-1 pārsvaru un tagad iegūst arī 3-1 lielisks metiens Renāram Valteram. No manām pozīcijām izskatījās, ka Petkus šo metienu īsti neredzēja un teicami trāpa Renārs Valters pieredzējušais aizsargs. Nu, panāk jau 2 vārtu pārsvaru Kurbadam un var jūsties tagad drošāk. Kurbads noskatāmies atkārtojumā. Brancis izdara pirmo uzdevumu uzvaru iemetienā, pēc tam Valter metiens pašā vārts turī. Un Renāram tie ir otrie vārdi sezonā. Vēl arī 6 rezultatīvas piespēles šo sezonu. 1985. Gadā dzimušajam Valteram var pasmaidīt arī Renārs. Domāju, kā pamainīt cīņas gaidu Zemgalē. Domāju, ka nebūs viegls uzdevums. Te bija iespēja panākt 2-3 Kristapam Milleram. Labi nospēlē Čaupa ar kājsargu. Štāls.
Tagad jau poreiz met arī pa vārtu priekšā, bet kopējiem spēkiem tomēr nosats savus vārts neieņemts Zemgalelu. Nervoza situācija katrā ziņā pie Jelgavas komandas vārtiem. Daudz darba Reinim. Mēs sarežģīti spēli neapšaubām. Ļoti labas metienu pozīcijas. Kurbadam nav tie vienkārši tādi uzmetieni po vārtiem. Un tādā veidā šī statistika sakrāt, bet tiešām ar labu spēli. Pēc tam gan ir Kurbadam noraidījums. Mārts Zembergs devies uz noraidīto soliņu. Un Zemgala varēs spēlēt vairākumā. Galē ļoti svarīgi būt tagad atgūt viens vārds, atgūt pārliecību un nedaudz to tā samazināt Kurbada spēlētājiem. Spēles skaitliskajā vairākumā tagad Zemgalē neizdodas nostāties zonā. 20 sekundes ir jau zaudēts. Jādomā viss no sākuma, mans iešaus no savas aizsardzības zonas. Sāk Zemgales uzbrukumu vienkārši tiek rīp ieraidīt zonā. Felk Tīstavs pret Valteru. Atradz arī pie Galkina atgūsto Felk Tīstavs, var atspēlēt aizsargam tur Mežuls. Tieši ar Mežulu arī Valentīns saspēlēs. Felk Tīstavs Mežulim. Labi, šobrīd pozicionāli spēlē Kurbats. Visur tiek līdz. Tagad ir metiens. Tādu variantu izvēles, kurš tur tas bija, Leksdiņš, ne, Lešovs. Šeit ir Lešovs, jā, no tās mālas izpildīja metienu. Nebija īsti nekādas šīs saspēles, kur sāsinātu šo vairākumu, sāsinātu uzbrukumu. Tāpēc beigās Lešovs izvēles vieglāko variantu, vienkārši met no pa vārtiem no distances un tās rezultāti nedev. Laužās uz priekšu Rāncevs, jānosacis zilā līnija Zēlim, bet arī man tam tās neizdodas. Vairs tikai 15 sekundes skaitliskajā vairākumā Zemgalē. Steidzās uz priekšu Jākapsons, pats tiek zonā. Zemgales komandas aizsargs, otrās mainas aizsargs, tagad aploks. Rāncevs vēl tālāk Zēlim. Zēlis ideja bija laba, samainīt malu. Tur, kur bija aploks, iespējams čalpa nebūtu izsekojis līdzi, un tad aploks varētu mest tuvajā stūrī. Bet šo piespēles zonu Kurbats nosedz. Tagad jau rīpa pie Ulda čalpas. Atkal neliela pagraustīšanās, un domājams, ka Bernhards būs tas, kurš dosies atpūsties 2 minūtes par rūpjību. Tā ir atbilde uz Bernhardu jautājumu galvenajam tiesnesim par ko. Nebija tur vajadzības, kā epizode jau bija beigusies. Kaut kādas tur pagrūstīšanās, un tad Bernhards tomēr nolēma pagrūst Zembergu. Un uzreiz galvenā tiesneša roka ir pacelta. 2 minūtes mazākumā jāspēlē Zemgalē. Gandrīz 5 minūtes nospēlētas otrajā periodā. Tikmēr ļoti jautra spēle tiek aizvadīta starp Mogo un HS Rīga komandām. HS Rīga vadībā ar 4-3-7 gūtu vārtu. Otrā trešdaļa ir vairāk nekā pusē. Un, nu, Mogo pagaidām neredzot spēli. Nu, jāsaka, darbojas visticamāk, ka ne savā līmenī. Ar tām sastāv iespējām. Sastāviem uz papīra notiek, ka Mogo būtu jāuzvar un jāuzvar varbūt pat pārliecinoši. Bet HS Rīga pēc 2-12 zaudējumu ir izdarījuši. Jaunie hokejisti pareizos secinājums un izskatās, ka tās strādā pret Mogo šajā vakarā spēlē viesos. Nu, tur daudz vēl ir jāspēlē. Otrais periods un pēc tam visa trešā trešdaļa, bet nu, Mogo tā situācija nav viegla. Un, pašreizējā līdervienība ir iedzinējusi ar 3-4. Ļoti interesants rezultāts.
minūte 14 vēl vairākumā. Tagad Kurbadam, Eģerts Vasiļevs izpildīs iemetienu. Labi tāds saspēle, bet bez sāsinājuma. Bīts nostājusies Kurbadu komandu vairākumā zonā, bet pēc tam upītim pārākā vāja šī piespēle pārtver to. Zemgal, Gricīnskis. Pagaidām individuāli Gricīnskis. Francis var spēlēt atpakaļ uz zilās līnijas. Tāda neērta piespēle Gricīnskim. Lēkā ripa un paliek gan zonā. Kāds turpina to kontrolēt. Kurbat skandē līdz te ļoti aktīvi ir Kurbat kvēlākie atbalstītāji. Kā vienmēr viņi ir kopā ar komandu, ir izkārts šie lielie karogi. Un atbalsta tādā veidā savu komandu Kurbat atbalstītāji. Labā noskaņojumā ieradušies Jelgavā. Pagaidām arī viņu mīļotā komanda darbojas veiksmīgi 3-1. Rezultāts var smaidīt skatītāji. Vēl 15 sekundes vairākumā Kurbadam Štāls, nu uzguļās uz ripu Štāls, beigās sanāk arī uzvarēt šo iemetienu, izcīnīt arī ripu savai komandai. Zembergs. Remiņš. Zemgalēlu pilnā sastāvā, bet ripu joprojām Kurbadam un Rētliks izdara metienu no zilās līnijas, pēc kas šo metienu redz un pārliecinoši ripu arī tver. Nedaudz mazāk par 7 minūtēm nospēlēts otrajā trešdaļā. Vēl vienā spēlē, kas mums rit. Arī tātad paralēli Liepāja Optibet pret Rīgas Prizmu. Tur Liepājnieki ir priekšā ar Duroši 3-0. Otrā perioda 8. Minūte tur. Vienlaicīgi ar mums sākās spēle Liepājā. 15 minūtes ātrāk ierast mačs. Startēja Mogo Gledus hallē. Remiņš. Cīņa pie apmals beigās, kā uzvarētāji no šīs situācijas tiek ārā Kurbadu hokejs, bet tiek ieraidīta rip vienkārši pretinieku zonā, lai nomainītu sastāvu. Tagad arī ripa tiek atgūt Jānis Straupe ar to. Tāda haotiska saspēle tagad. Gipters tālāk Straupe pret Grundman. Tiek vienkārši nogrūsts no ripas Grundmans. Izskatījās pārāk vienkārši. Pārāk viegli tas izdevās Kurbadam. Tagad varbūt kaut kas sanāks Zemgalē. Millers aizsarga aizsagā met. Arī līdz vārtiem nenonāk. Moiseičenko tur turpina cīņu. Minājos. Spēlē droši. Nomainās tagad Adeļas sauns. Ticamāk, tad nomainījies Moiseičenko, gan vēl ir laukumā. Nedaudz jauks virknējums tagad Zemgalē. Paspēj, tomēr nepaspēj Moiseičenko, tāpēc nedavās zonā Zemgalē. Mēģināja izstiept kāju vismaz vienu uz šīs zilās līnijas, bet nepaspēj Moiseičenko. 4-4 un Rīgas spēlē kļūst rezultāts, tur 38. Minūte. Lai nu kā, domājums Koļaks Sarokins, pat ja izdosies uzvarēt, nekā nebūs apmierināts ar to, ka hokeja skola Rīga nu jau ir guvusi 4 vārdus un kāpēc lai neiemest vēl. Zaumanis, Lauraus. Lauraus laba piespēle, Laurau izpildījumā Blūks arī met pa vārtiem.
Minājavs tur grūš nost pieredzes bagātāko aizsargu nost no vārtu priekš. Redzam, atkārtumā bija piespiedz rīpi Pētkas un nebija tur vajadzības doties cīņā plūkam, bet no katrā ziņā patīk man tāds Pētkas kaujinieciskais noskaņojums. Arī tagad nu, bija tur gatavs nedaudz iebakstīt blūku. Būs cīņa līdz galam šajā spēlē neapšaubām. Pagaidām arī tā rezultāta starpība nav liela. Zemgalē divu vārdu deficīts. Urbanam pārsvars otrajā trešdaļā ļoti daudz spēle risinās tieši Reņa Pētkas vārtumā. Metiens pāri vārtiem. Spēcīgs metiens Galkini izpildījumā ir. Galkina arsenālā tiešām labs metiens no zilās līnijas. Pretēja hokeja skolu Rīgi viņš to arī pierādīja. Tad gan tas metiens nebija tik spēcīgs, cik precīzs. Pārtsargam neredzota metiena izdarīšanas brīdi, bet tagad bija spēcīgs metiens pāri vārtiem. Dodās uz priekšu aploks. Pagaidām individuāli metiens vārtu tālajā stūrī. Nedaudz garām vēl viens metiens. Tagad jau atsita Čaupa. Rancels aplokam. Aplokam klāt pretspēlētājs Gricīnskis. Upīts aktīvi spēlē pret Rancelu. Pārāk aktīvi šoreiz Upīts. Un divu minūšu sots. Tagad Jurim pārcentās nedaudz Upīts. Laba enerģija no Juras staro šajā spēlē ir... Ir motivācijas pilns tiešām pierādīt savu meistarību un savu lietderību, bet tagad šī vēlme lielā nedaudz nostrādā par slīktu Jurim Upītim. Zēlis vēl vien labu piespēli, tiešām teicam izspēlē šo vairākumu Zemgali un jau iepriekš Zēlis šādā veidā mēģināja izraustīt Kurbada aizsardzību. Tad piespēle aplokam bija pārtverta, bet tagad sasniedz rezultātu, sasniedz adresātu Zēļa piespēli un Kristaps Millers met vārtu tuvajā stūrī. Skatāmies atkārtojam Zēlis. Lieliski piespēle no Rimanta un Uldis Čaupa neizseko līdz šim uzbrukumam, nepaspēja pārvietoties vārtos un šo iespēju izmanto Kristaps Millers un Kristaps saka puse no vārdu gulma tev, Rimanta, paldies! Millers arī labi tā trāpa tuvajā vārdu stūrī, bet labs paraugs, ko rādīt, kā izspēlēt vairāk un tagad no Zemgales. 2 pret 3 atkal rezultāts kļūst līdzīgāks. Tas, par ko es jums stāstīju, no Zemgala noteikti nebūs tā komanda, kas padosies. Protams, katra komanda ir salaužama, bet Kurbadam nav izdevies palielināt šo pārsvaru. Varēja iegūt arī 3 vārtu pārsvaru, un tad varbūt jau tā no cerība Zemgalei būtu krietni viena mazāka, bet tagad minimāls deficīts, daudz vēl jāspēlē, un jāskatās, protams, daudz, kas būs atkarīgs no vārtsargiem. Ieskatoties statistikā un sezonā kopumā, nu šeit gribētos atdot pārsvaru tomēr Jelgavas komandai. Labu sezonu aizvada gan Pētkus, gan Cimermans. Šodien ir Pētkus vārtos, iepriekšējā spēle viņam sausā. Nu tagad gan noraidījums Zemgalē paliks skaitliskajā mazākumā Jelgavas komanda. Un tikmēr Mogo met vienu ripu pēc otras vārtos Rīgai. Nu, tur ir interesanti otrā perioda beigu daļa. Vēl perioda vidu Rīga bija vadībā ar 4 pret 3, bet pēdējās 4 minūtēs Kurbats gūst, nevis Kurbats, bet Mogo 3 vārtus pēc kārtas, un Mogo jau ir vadībā ar 6 pret 4. Interesants pavērsiens, ļoti ātri tur palielinājuši pārsvaru Mogo hokejs, tikmēr Valērijas Kuļibaba ļoti domīgs par šo noraidījumu. Nu, komanda, kad atkal tiek tuvāk rezultātā tikai minimāls deficīts, no pieredzējušā Valentīna Felktīs stāv tomēr noraidījums. Pieredzējušākais Jelgavas spēlētājs šoreiz tiek noraidīts. Jāsaka, ka nelaikā noraidījums. Felktīs.
Nodās uz priekšu, kurbats Sands Omanīs, individuāli spēlē Sandis. Atstāja ripu zonu. Pie tās Ugasēt Čaupa atstāja sprūktam. Jā, būt pārmetienam te. Vai nav pārmetiens, vai tomēr ir? Mainīties, lai šī roka bija pacelt. Jā, vienīgi tiesmeņš ģirtos iedeva roku bija pacelt. Ne tā labākā epizoda sprūktam. Jā, pieriešu tagad savā aizsardzības zonā. Iemetienā sprūkts pret Agarodņikovu. Tā minūte tagad otrajā periodā rīt. Šis vairākums bez rezultātu līdz šim Kurbadam. Nevadās arī saspēle, nevadās pirmkārt jau nobijušam pretinieku aizsardzības zonā. Apstādināts tiek Upīts, labi spēlē Zēlis. Upīts raidrību zonā, Pētkus atsit. Grūts priest, vai tā bija domājis Pētkus atstājot ripu spēlē, bet riskanti tādā gadījumā spēlē Rēmis. Tagad, kad viss beidzās veiksmīgi Zemgalē, bet varēja beigties arī ar zaudētiem vārtiem. Es vilku tur nevis tiesnešu, bet skatītāju tribīnēs. Zemgalē pilnā sastāvā. Francis netrāptojās turi, uzkarās nedaudz ripu uz vārtu tīkliņu. Upīts. Tagad nekur nesteidzās labi enerģija no Upīts tiešām šajā spēlē. Tagad gan zaudē ripu Kurbats un vārtu priekšā jau Olafs Aploks bija. Periodu otrajā daļā nedaudz pazaudējuši savu spēli ir Kurbats. Nevar vairs viņiem atdot pārsvaru. Tiešām spēle izlīdzinājusies. Kaut kur ir tādas nelielas kļūdiņas, neuzmanīgas epizodes. Redzam šeit Upīts ieraida ripu zonā un domāju, ka nebija tā domājis Reimis Pētkus. Upīts pats zaudē ripu, Aploks gan bija tādā pozīcijā, ka ne īsti redzēja ripu, ne arī īsti viņam ķermeņi, tā var teikt, novietojums atdāv uzreiz izdarīt metienu, un tāpēc arī nepārvērtās šis potenciāli bīstamais uzbrukums tiešām bīstamā epizodē. No tikmēr Mogo iemeta vēl viens vārds, jā, tur jautri iet katrā ziņā Mogo leduskallē. Pēdējās 4 minūtes Mogo iemeta 4 ripas pēc kārtas un jau ir priekšā 7-4, nedaudz salūz uz Rīgas komandu. Bet arī tur vēl daudz laika priekšā, visu trešā trešdaļa. Necits gan es, protams, ka Rīga varētu atspēlēties un iemest Mogo kaut vai 7 ripas, un tas būtu liels brīnums, lai gan rīdzinieki šajā sezonā ir iemetuši 8 ripas Liepājai. Būs noraidījums Kurbadam tikmēr. Tiešām pazudis nedaudz spēles zīmējums Kurbadam. Nedaudz tā iniciatīva aiziet lēnām uz Jelgavas pusi. Un tagad ir jautājums, kā šo konkrēto spēles nogriezni Jelgavas komandas spēs izmantot. Vai izlīdzinās pirmkārt rezultātu, vai varbūt pat izvirzīsies vadībā, jo nu, kaut kur ir, nu, katrai komandai spēles laikā ir kaut kāda krituma, kaut kāda vāja perioda, un tad jāskatās, kā otra komanda to spēja izmantot. Skaidrs, ka Kurbats, es domāju, ka kādā brīdī atkal sāks spēlēt nedaudz labāk, un varbūt pat iegūs pārsvaru kopējā spēlē, bet tagad ir tāds neliels kritums, un viens noraidījums, otrs noraidījums, un Zemgalē tiek dot šī iespēja atgriezties spēlē, kluži nevaram teikt, komanda ir spēlē, ir tikai minimāls deficīts, bet iespēja izlīdzināt rezultātu.
Un tad jau atkal viss ir 50-50. Mums otra minūte vēl skaidrs, ka jau vairākumā iepriekšējā vairākuma Zemgali izmantoja lieliski, kad bija otrā maiņa laukumā pēc aizsarga Grimanta Cēļa. Tā teicams piespēles vārds, kur Millers tagad ir laukumā pirmais uzbrucēja trīnieks. Nīgins izspēlē uz zilās līnijas, labs mētiens Aļešovam, bet Čaumpa spēlē precīzi ar kājasargiem atvēr ripu, atvirs ripu arī uz laukumu malu. Negluši uz laukumu malu, bet uzreiz nebija iespēja izdarīt atkārtot mētienu. Tagad Cipuls uzmetiens pa vārtiem, bija grūti tur spēcīgi mētienu izpildīt Cipulu. Uzmetiens uz vārtiem, kas šajā situācijā ir labs iegums Kurbadam, jo Petkus ripu atsit, pēc tam ripu izlido ārpus laukuma robežām un attiecīgi tad iemetiens būs Zemgals. Aizsardzības zonā Kurbadam vairākumā jāspēlē vēl 57 sekundes, Juris Štāls uz noraidīto soliņa viesiem. Izdodas uz retiemetienā aplokam. Tagad laukumā otrā maiņa, kas iepriekš izmantoja vairākumu uzbrucēja Rantsels, Bernhards un Millers, aizsargs savukārt Jākapsons un Zēlis. Pret uzbrukumu iespēja labi ar nospēlē Rimants Zēlis. Nedaudz pieskarās ripai, neļaujot aizslīdēt līdz Mārtiņam Cipulim. Omaņa komandas sastāv tagad 33 sekundes. Svarīgs iemetiens. Kas tad ir iemetienā? Adelsons jauniegums Zemgales pret pieredzējušo Jānis Prūktu pret decembra mēnešu vērtīgāko spēlētāju Ultimate Hockey līgā. Daukins. Liekas noraidījums nebija šeit vajadzības pēc noraidījumu. Ir Seičenko. Izskatījās, ka pateica kaut ko sulīgu. Juris Seičenko, bet no te tā vēlme atgūt ripu un paspēt vēl kaut ko izdarīt vairākumā. Nostrādā par slīktu ar rokām pietur Galkins. Galkins arī krīt. Jāspēlē tagad 14 sekundes vienādos sastāvus 4 pret 4 komandām un pēc tam jau vairāk nekā pusotra minūte skaitliskajā vairākumā būs Kurbadam. Pats jau pilnā sastāvā, tagad Millers. Aktīva spēle pret Miller, tur Bluks un Lauros pret Kristapu. Nu, Millers iegūst ļoti vērtīgas sekundes. Tagad, nu, principā, viņa interesēs ir šāds piest ripu pie apmales sekundes rīt. Un no savas 20 sekundes Millers iegū ļoti labu darbību uzbrucē, bet nu, pārējiem jāpaspēj tagad atgriezties aizsardzībā Lauros. Tiek zonā Lauros izspēlē tālāk Sprūktam un tieši Sprūkts galvenais vairākuma veidotājs, caur kuru tā spēle vairākumā tiek vadīta. Bloks. Bloķēts bloka mētiens. Sprūkts neļauj Jelgavniekiem izveidīt ripu no zonas. Prizma. Tur otrais periods tuvojas beigām, tāpat kā mums. Gricīnskis. Otrā maiņa tagad otrais, nu, otrā vairāk brigāde, jāsaka tā. Paliek 15 sekundes. Es uz zilās līnijas gaida Valters. Tagad ir metiens, ripa atlic vārtu priekšā. Nav kas izpild atkārtot un metienu Kurbadam. Labas ātruma īpašības, kur Nīgins demonstrē. Bet noslēgumā tomēr liek manīt tas, ka trešdaļas beigas, nevis sākums, tad nu, noslēgumā jau tāds nedaudz kludams, krizdams, kur Ņīgins devās uz vārtiem. Tagad Grundmans. Gricīnskis.
Pietur Ripa Gricīnskis nesaspēc notikums, pēc tam atrod precīzi piespēli. Valters. Ripa pie pētku. Pie pētkus un... Tiems būs pie Rēņa. Nesargātajiem vārtiem 54 sekundes vēl. Paliek spēles otrajā trešdaļā. Štāls iemetienā Kurbadam un Adeļsons. Jā, Adeļsons zemgalē. Gan garām, gan pāri no manām pozīcijām izskatījās. Pēdējās epizodes otrajā trešdaļā. Skaidrs ir viens, ka viss izšķirsies noslēdzošajās 20 minūtēs, ja tās kļūst par noslēdzošajiem un ja nebūs papildu laiks. Pat ja tagad kāda no komandām vēl paspēs, lai būtu vārds. Mētiens pa vārtiem un čau paspēlē. Uzmanīgi piespiež Ripa pie ledus, Moisejčenko mums rāda. Jā, nu metiens no zilās līnijas ne ļoti bīstams, bet ne uzreiz arī izdevās notvirt Ripa čalpam. Tagad gan bija laba pozīcija. Manuprāt, nekontrolē tik pārliecinoši situāciju čalpa. Te vairāk bija tas gadījums, ka Ripa tiešām atrada vārdsargu, atrada šo kājsargu labi. To bija izlicis, protams, ar čalpa, bet ja būtu trāpījis pašā vārds Turijā Garotņikovs, tad nu, ļoti grūti tajā epizodē būtu bijis norēģēt uz situāciju čalpam, bet Kurbadam viss beidz veiksmīgi šajā situācijā pēc Garotņikova mētiena un arī pēc 40 minūtēm Kurbats ir vadībā ar minimālu pārsvaru. Otrā trešdaļa noslēgusies ar rezultātu 1-1 un summā mums pagaidām 3-2 Kurbats vadībā. Redzam arī vārtu gūmus chronoloģiskā secībā, bet gaidīsim ar lielu interesu spēles trešo trešdaļu, kurā tad arī viss izšķirsies. Šobrīd dodamies pavisam nelielā atpūtā, kurā jums iespēja pavērot fragmentu no intervijas ar Rīgas Dinamo tehnisko direktoru un ar vienu no aktīvākajiem Instagram lietotājiem Latvijā, Armandu Simpsonu, bet ar mani tiekamies pēc minūtēm 13. Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Skatīsimies vēl vienu video jaunāku. Tu varbūt uzreiz var pakomentēt savu veikumu. Divi vienādi bulliši bija mēs ar Statoil, toreiz vēl Statoil komandu. Saucās spēlējām, zaudējām, man liekas, ka kaut kādā piektajā spēlē viņiem izslēgšanas kārtā, bet tas komandas gars ir brīnišķīgi štēli, brīnišķīgi sajūta. Šajā gadījumā tie ir mani pīles. Nu, negribu teikt bijušie, varbūt es kādreiz pie viņiem atgriezīšos, jo visu laiku čaļi man aicina.
piedalīties šajās spēlēs, bet atkal daļ tā visa noslogotības. Nu, sanāca divas vienādas bulīšas iemest. Es pat nezinu, nekad nedomāju. Mēs vienreiz ar Arturu Irbi, kad viņš vēl bija aktīvāks vārtos stāvētājs vēl Rīga 2000 laikā, runāja, viņš saka, bāc tos amatieru metienus, nu, tu mūžā nevari prognozēt, tāpēc, ka jūs paši nezināt, kur metat. Nu, te arī tāpat man, un otrajā turklāt komandas kapteins Haralds Apiņas, viņš teica, meti simi augšā virs lavēns viņam, tāpat kā iepriekšējā reize, un trāpījās kaut kā, bet tas snapshots īstenībā vēl, nu, pie tā ir jāstrādā, tas plaukstas metiens viņš nav. Tagad galvenais, lai kājas tev klaus uz ledus un tā nu, pat pa sev kaut ko iesit, neiesit. Bet ļoti pietrūkst īstenībā tas komandas gars, jo tagad arī es nevienā komandā tā aktīvi nespēlē. Mēs ar savu Mārupas blīci šobrīd jau tie lielie čaļi, mēs tur spēlē gan pa virslīgu, gan par nahlu un iet un ņemās un citās. Bet tā ir tā atbildība, ko es pagaidām neesmu gatavs dot savai komandai, lai arī kāda tā būtu. Teiksim, uz tiem treniņiem mēs tur vienmēr sarakstamies, kurš būs, kurš nebūs, atnākam savā starpā uzspēlējam, vienmēr ir princips zaļie sarkanie, kurš uzvarēs, pēc tam uz zobu pavalk viens otru, bet runājot par pīlēm bija tā, ka es nevarēju daļ laika, daļ gribēšanas, daļ vēlējiem treniņiem, ka tu neeji uz treniņiem, bet nu, tevi liek uz spēlēm, kas es tāds esmu, lai teiksim, bez trenēšanās, aiz borta paliek kāds čalis, kurš tur iet un cītīgi trenējās, apmeklējot treniņus un netiek spēlēt, tikai tāpēc, ka Simpsons ir atnācis, nu come on, nu nē, tu esi pilnīgi godīgi pateicu, ka īsti neesmu gatavs, jo tā ir tava atbildība. Jo atkal visi rēķinās ar tevi, arī tas mājas mums kaut kāds ir iespēlēts, ja, un ka tu vienkārši, nu sorry, neesmu tagad, tāpēc, ka man tur bērni jāved šur vai tur. Ja. Un tad es tā nolēmu, ka kaut kādu pauzīti jāpaņem, un citreiz arī varbūt, ka pa daudz tā hokeja ir. Ka tu ikdienā visu laiku saskaries un ka tu esi pārēdies, viņi tev atkal tam izsalkumam jābūt, nevis tā, ka tu ej vienkārši pienākumu pēc tās slīdi šņorē un ņemies un darēs. Tā kā pēdējā laikā es tiešām tur super paldies manai ģimenei, ka palaišu tos 2-3 vakaras nedēļā, ka es varu aizbraukt. Nu, tagad arī nu, tur pārpļavai sanāk mūsu Mārupas hokeja hāli, vienkārši tur čiks pa lielo ielu aizbraucam 3 minūtes, mēs jau esam halē un izslidojamies un izdarāmies. Un tas ir tas, kas tev ir vajadzīgs, kas sakal tev dzemes priekšu. Jā, bet kurā brīdī hokejs tevi ņēma virsroku par basketbolu? Otrais gads droši vien, tas bija 2002. Gads, nu jau, wow, 15 gadu būs. 16 jau būs. Jā, ļoti ātri laiks iet, un atkal daļ tā basketbola kaut kā, nu, vecais labais stāsts, Viesturam Kozilam liels paldies, ka viņš deva vēl vienu iespēju, jo pirmo reizi es viņam iedevu kurvīti, proti, viņš tikko bija pārņēmis visu Rīgu 2000 pasākumu, spēlēja Latvijas čempionātā, pēc tam arī Baltkrievijas čempionātā, Austrum Eiropas hokeja līga bija, bet tas pats Baltkrievijas čempionāts vien bija, un ka viņam vajadzēja tādu, nu, komandas, nu, tā kā tagad, komandas tēti, Soma, mamma, vienalga kurš pieskata visu to administratīvo korpusu. Un tad vēl griezās basketbola apskats, un es hokejs. Nu, man tad uz to hokeju vispār likās, ka hokeja tikai nu, tāda bandīta spēlē. Nu, tāpēc, ka es mūžā ar to nebiju saskāries. Nekād. Man bija basketbols. Un es kā tagad atceros, mēs sēdējām Alfas Čilī pizzerijā, un es saku, nu nē, es tur paldies par piedāvājumu, tomēr, ka nē. Un tad kaut kā ar to basīti lēnā garā tur pārmaiņas notika, un tad bija vēl viena iespēja Ilona Bičevska, arī tāda brīnišķīga meitene, kur tur pasākumus organizē, vada, režisē šobrīd filmus, visu kaut ko un tā viņiem bija sakars. Un bija pirmā Austrum Eiropas hokeja līga un viņi meklēja vadītāju. Un teica, reku, viens trakais ir, kurš tur vada gan basketbola spēles, gan visu. Un man ar to hokeja vispār nu, nekādas tur tādas baigās saskarsmes nebija. Un to zvaigžu spēles novadīja un baigi labās atsauksmes bija. Un tad tieši vajadzēja arī tādu patstāvīgāku darbošanos un ar otro piegājienu viss roka dzelžu uz hokeju bija uzlikt. Kā jo projām es negribu pat to atslēgu atrast, kas viņu sataisīs vaļā. Un saslim pēc cik ilga laika? Tas arī bija. Mēs arī patiesībā vēl joprojām ar karmistiem strādājām un darījāmies. Un patiesībā, manuprāt, ja es nekļūdos, 27. Janvārs ir Ilzēm dzimšanas vārdiens. Un izdomājām vienkārši 55. Vidusskolā nosvinēt vārdienus ar publisko paslidošanu, ar pīrādziņiem, ar karstvīnu buljonu. Nu, un čaļi paņemam slīdes līdzi un nu, visu uzdragāsim tāpat bez aizsargiem, bez nekā. Un bitīt matos, nu, tu man pagrūdi, es tev pagrūšu, tur sportiskais azarts sāk darboties un aiziet. Un manuprāt, jā, tas kaut kāds otrā gada, tad arī mēs braucām uz veikalu, pirkām visu aizsargus un ņemšanās, darīšanās. Ar Kārmu vēl bija iespēja braukt uz Kanādu, uz hokeja dzimteni par brāļiem Traubergiem taisīt raidījumu. Viņi piedalījās tādā leduskrosa sacensībās. Un, protams, kad aizbraucot uz Kanādu uzreiz iekšā hokeja veikalā, tur cimdi, tas tur lēnā garā mēs tā noekipējāmies. Un atkal jau tas tāds sportiskais vīrus ir saslimdinājis mani un nekur nav tālāk palicis. Un tagad jau viss esmu
kā jauns modelis tā vajag, vajag nevajag loģiski, nu slides no jaunāka modeļa ātrāk to kājas nepaliek, bet nu to arī šņors nomainot īstenībā daudz labāk sāc slidot. Ko, bet nu, nu, kur ir skaidrojums tam, ka tā amatieru hokeja, nu tā kustība, nu ir viņa plaša, ja, bet lai gan tas galīgi nav lēti. Nē. Kur ir skaidrojums? Tas ir tas feelings tāds, nu tu nevari viņu aiziet kaut kur vienkārši dabūt un nopirkt. Vai nu tas ir, vai nu tas nav. Vienam tas ir golfs, vienam tas ir basketbols, vienam tas ir pludmales volejbols, jā, kādam tas ir. Jā, tāpēc es prasu, kāpēc tas hokejs ir tik Nu populārs. Tur ir tas, es nezinu, nu tā ir ritīgākā veču spēle tāda, nu. Ritīgākā, kur tu vari atkal izlādēties pēc savas ikdienas darba dienas, gan spļaudoties, gan nedaudz pagrūstoties, citreiz tur dūras izvecinot, nu, kas tagad, paldies Dievam, arī entuziasti hokeja līgā, lēnā garā viss ir aizgājis prom no spēka paņēmienu un super pareizi tas ir izdarīts, tāpēc, ka viens labāks lido, viens sliktāks lido, un tur nav vajadzīgi kaut kādu smadzeņu satricinājumu, laustas rokas, rības kājas, ka tur vienkārši kāds to paņem uz masu un bortā, jo atkal joprojām ir diezgan daudz tādi čaļi, kuri, protams, ka neaiziet no sporta skolām vai profesionālajā līmenī un skaidrs viņi spēlē kaut kur, viņi daudz spēcīgāki ir tikai tāpēc, ka viņi no bērna kājas to ir darījuši, es joprojām vēl nemāk spēlēt, es tikai slīdu pa to ledu, un ja man tur paņem kādus augšpēdus, es vienā treniņā, pirms vairākiem gadiem, ka mūsu ekipē menedžers Aleksejs Kromšenkos arī viņam no Rīga 2000 laikiem, es atceros iemetienu karalis un tas plaukstas metiens viņam tāds, ka vienkārši tā kā bites zumē grausīm. Nu. Un ka viņš vienkārši ākstoties tā, kad es nāku un viņš izliek dupas pretī un es tajā bortā ielidoju, ka viņam pašam bailes paliek, vai es piecelšos vai es nepiecelšos. Un citreiz arī vienkārši tā pēc sezonas ar čaļiem aizejot ar Normunds ejēju un abiem dvīņiem Nilu un Nauru uzlidojot, tagad jau kādi mazie puikas tur tādi, ka tur viņam jārēķinās, nu, prom no viņiem neaizskries vairāk. Vai vienkārši tādās divcīņās pacīnoties ar jebkuru no Dinamo spēlētājiem. Nu, tas nav tas pats, kas ir mūsu amatieru hokejā uz ledus. Tur ir nenormālā klīns priekšā, lai arī ar smaidu uz lūpām. Nu. Mm-hmm. Un tad mēs izreiz arī, mums labākās vietas Dinamo hokeja spēlēs ir pie paša borta. Nu, kad tu redzi tos triecienus, nu, tas ir vaiprātīgi sāpīgi. Ja īpaši, ja tas ir sāpīgi profesionāļiem, ka viņi viens otram to visu nodara, tad pat negribas iedomāties, ja mēs tur atrastos viņu priekšā. Viens no pēdējiem gadījumiem bija Dinamo spēlē, kad arī pie bortiem vienmēr ir jāstāv ar kaut kādu distanci rezervi, proti vēl Koltons Gīlis spēlē pēc traumas atvesaļošanās un viņš ietrieca bortā vienu pretinieku tā, ka tās durvis, kur brauc ledus mašīna ārā, viņas tur diezgan labi nopakotas ar ritīgu tādu skruvējumu mehānismu roku tur ir uz pusēm bija vienkārši tas tērauda kaut kādu skrūvu vai kas tur ir savā pārlost. Tas tādies priekšā, kādi tur tie spēki ir. Nu. Mm-hmm. Ir mazie spēlētāji, bet kas notiek ar lieliem, ka tu var ķuhiņas nāk pretī. Nu, tas vispār tur, beigās tu savu gaļu no laukuma tur nesvāks. Tāpēc katram ir jādara savu lietu. Jā. Bet katram ir jāpamēģina. Katram ir jāpamēģina. Tikko noskatījos brīnišķīgu sižetu, ko entuziasti bija uztaisījuši tieši kāpēc tā entuziasti hokeja līga. Un Reins Lošinieks brīnišķīgi arī to visu bija nokomentējis proti, ka tas dod attīstību arī jaunajiem. Proti, ka mazie puiki skatās, ka tēti iet spēlēt pa vakariem, divas, trīs reizes, cik nu sanāk aiziet līdzi. Tur tas komandas gars rodās, kas ir ļoti svarīgi, manuprāt, ka visiem sportistiem, protams, kad individuālie sporti tas ir savs, tur ir daudz grūtāk, bet tās komandas būšana, ka tas viens no komandas ķēdes mehānismiem, tas ir šausmīgi svarīgi. Un tādā veidā arī tie mazie pavalkās līdzi. Tēti ved viņus uz hokeju, mazie brauc tētiem uz hokeju. Tā attīstība ir tāda visu laiku uz augšu ejoša. Kas tev pašam ir bijusi vispār? Nu, tāda interesantākā pieredze vai nezinu, lielākais izaicinājums? Nu, vadot pasākumus vai uzstājoties kaut kur? Atkal, ka nepateicu nē, proti, ka tajā dzīvē jau redz atkal nekas nenotiek tāpat vien. Un 12. Gadā, kad bija iespēja novadīt KHL zvaigžņu spēli, un tieši pāris nedēļas, manuprāt, pirms zvaigžņu spēles zvanu no līgas un saka, ka kravā mantas un aiziet, ka jābrauc ir. Nu labi, viens ir vadīt to visu savā valodā šeit uz vietas savu skatītāju priekšā. Toreiz zvaigžņu spēle bija Pēterburgā. Tas ir kaut kas cits. Un turklāt tā ir translācija uz visu lielo Krieviju ar miljonu auditoriju. Un tā nav tava valoda, tā ir Krievu valodu mēs pārzinām, bet nu, tomēr runāt, tu nevari lauzīt tā kaut kā. Un sanāca tā, ka vienkārši tas vadītājs, kuram bija jāvada, nezinu kādā veidā un kur, bet guva galvas traumu. Un tad man pavērās iespēja, un es novadīju to zvaigžu spēli, viss bija ļoti priecīgi, ļoti apmierināti, es pats vispār tur biks pilns no laimes bija. Un tad nākamais bija, kad piedāvājums bija novadīt arī KHL Oskara ceremoniju,
nu, tas ir sezonas noslēguma apbalvošanas ceremonija kopā ar Ļerku drafts, jo tu vispār bija. Un tas ir vēl atbildīgāk, tāpēc, ka, ja zvaigžņu spēlē, tu slido, tev nav jāskatās uz kamerām, tāpēc, ka tu runā ar visu auditoriju, kas ir klāt, un tad kameras tev ķer vienkārši translē, kaut ko iepogā iekšā, kaut ko neiepogā iekšā pa vidu komentētājiem, tad tur ir tev jārunā tieši visiem skatītājiem, kuri ir pieslēgušies centrālajiem telekanālam. Un toreiz visiem ļoti patīk tas pribaltijskijs akcents. Mm-hmm. Un tad pēc nākamā gada atkal uzaicināju, un tad nu gan es dzīvoju kaut kādu veselu nedēļu. Man bija Sofija, krievu valodas pasniedzēja, kas pasniedz runas mākslu visiem daudziem krievu teātra aktieriem un filmu aktieriem. Un beigās man arī teica tā, ka tur tas akcents, diemžēl, bet nu, to, ko mēs gribējām, mēs nedzirdējām vairāk. Tā kā tie tādi izaicinām. Un atkal jau, protams, ka es atceros, ka pirmo zvaigžņu spēli, ka vadīju, man vairākas dienas Pēterburgā bija jādzīvo, un es ievietēju zvanu uz mājām, ko es te daru, un vai es to varēšu un nevarēšu. Un, nu tāds, kad baigais bija, zin kā, bet viss paņem mikrofonu, dobri večer un viss aiziet. Tā kā atkal jau. Pievēršos pie tā, ka tos izaicinājumus ir muļķīgi no viņiem atteikties. Viņi kad, ir... Kādreiz esi atteicies? Nu, ja neskaita to, ka tu minēji Kozilu gadījumu. Nē, vēl nē. Vēl nē? Vēl nē, vēl nē. Esam atpakaļ Jelgavas ledus hallē. Išrošā trešā trešdaļa, tepatais stūra, hokeja klubs Kurbats pēc diviem periodiem vadībā ar 3-2 pret Zemgalelu. Redzēsim arī otrā perioda vārta gūmus Renāram Valteram izcils. Mētiens spēcīgs, precīzs un varēja pasmaidīt arī pieredzējušais aizsargs. Tā jau rūpīšu noraidījums un teicam vairākumu izspēli Rimants Zēlis, Kristapam Milleram un 2-3. Mums komandas ir atgriežusies laukumā, tūlīt arī varēs atsākt spēli. Paralēlējās spēlēs Mogo palielinājuši pārsvaru līdz 8-4. Un tur jā, jau 5 vārdus pēc kārtas gūši Mogo hokejisti. Nu, otrajā periodā vēl 16. Minūtē Rīga bija vadībā 4-3 un pēdējās 4 minūtēs Mogo guva 4 bezatbildes vārds un tagad arī trešās trešdaļas ievadā ir gūšs vārds ar 8-4 un principā izskatās, ka viss ir skaidrs, tikai jānoskaidro vēl spēles gala. Rezultāts nu, savukārt Liepāja, kas sāk spēli vienā laikā ar mums ir vadībā ar 5-1-3, bet te rezultāts kļūst 4-2 Kurbadam un fantastisks trešā perioda sākums viesiem un divu vārdu pārsvars 20. Sekundē Kurbats nu, padara savu pārsvaru nedaudz komfortablāku. Mārtiņš Poreis mums tiek rādīts un tagad arī Kurbada līdzutei, kuri var gavilēt par pavērsienu pašā sākumā. Skatāmies atkārtojumu Zolmanis un Poreis pirmais pie atsistās ripas. Tas nozīmē, ka Zolmanim vēl viens un kārtējs rezultātāts punkts. Tas Zolmanim jau ir 35. Laikam sanāk. Un savukārt Porejam tie ir pirmie vārti, Kurbata sastāvā 19. Spēlē. Mārtiņš Poreis gūsta pirmos vārtus Latvijas čempionis rindās. No, pārējām arī 7 rezultīvas piespēles šo sezonu, tādējādi jau 8 rezultītāts punkti. Neizdodas periodas sākums Zemgalē. Trijā periodā jau izteica tādu nu, savu minējumu vai savu prognozi, ka daudz kas būs atkarīgs, kā Zemgale spēs izmantot to brīdi, kad bija kritums spēlē Kurbadam. Un domāju, ka neapšaubām tāds bija arī jūs piekritīsiet. Un tā bija tā situācija, kad Zemgalē nu, vismaz bija jāizlīdzina. Rezultāts bija vairāk un pēc kārtas. Un, nu, kā tas notiek bieži vien hokejā nu, komanda, kas ir favorīta. Nu, skaidrs, ka visu spēli nespēlēs tā, ka pretiniekiem būs iniciatīva. Un kādā brīdī Kurbadam bija tas sniegums atkal. Un, teiksim, tā, tam sniegumam atkal bija jāiet uz augšu. Un tas ir trešā perioda sākumā, un Kurbats to pārvērš būtos vārtos, un tādējādi tagad ir vadībā ar
4 pret 2 Bernhards. Zonas vidu Rancels. Jāgūst ārti tagad zemgalē. Jātiek atkal tuvāk, jāsamazina rezultāta starpību. Un tad jau būs mums saspringta galot. Nu, katrā ziņā vēl ir daudz jāspēlē. Un tuvāk gribētos teikt, ka šobrīd jau krietni tuvāk uzvarē ir Kurbats. Bet arī zemgales cerības tariņš vēl nav izdzis. Jāspēlē patiešām vēl ir daudz. Rācēl metiens bloķēts. Brancis. Iemet ripu pretinieku zonā tā, lai nebūtu pārmetiens, bet Moisens ar to veiksmīgi uzvar ripu, uzreiz dodās uz priekšu. Kulto zemgali. Juris Upītis. No te iespēja, jā, zemgalē pietrūksta momentu realizācija šajā spēlē. Vairāk tādu ļoti labu momentu nav izmantot. Ieters. Metiens no zilās līnijas, pēc tam vēl viens atkārtots metiens Upītim. Izstieps līdz rīpai Pētkus. Paliek rīpa zemgales aizsardzības zonā. Mēģina uzreiz būt arī piektos vārds Kurbats. Remiņš. Vairāk pretspēlētāji tur apkārt bija Kurbats spēlētājiem. Grūti, tur bija kaut ko vairāk izspiest no šīs epizodes. Tagad Grundmans spēlē gar apmalus priekš. Pieskarās ripai Kurņīgins. Lūks. Sprūktam. Uztver rīpas prūpas, piespēlē ātrumā esošiem Laurovs. Laurovs atpakaļ aiz Olmanim. Laurovs. Individuāli spēlē Laurovs atkal acis trīpa vārtu priekšā. Zolmanis tur bija tu vēl vienam vārtu gūmam. Kļūdās tagad nav pacelt galvenā tiesaša roka, ir pacelt. Tagad Zolmanis, nu, nedaudz pazaudē rību Zolmanis. Neuztver pietiekami veiksmīgi, lai uzreiz būtu iespēja vai saspēlēties, vai mest pa vārtiem sprūkts. Joprojām sprūkts. Iegūst rības kontroli zemgali, tāpēc turpina spēlēt 6-5 Kurbats. Nu, tagad gan Kurņīgins aptur spēli. Iegūstot rību. Tam jā, neveiksmīgi zilās līnijas spēlētē Adeļsons. Viņš devās mētiens Adeļsonam. Reigūt otros vārds šajā spēlē Adeļsons. Un te arī Zolmaņa iespēja. No redzījums tur bija citā epizodē uz zilās līnijas. Kurbat zonā. Daudz pozicionāli kļūdījās zemgali. Valentīnu Felktu iztumumu otrais noraidījums šajā spēlē. Ir tā labākā spēle 32 gadus vecajam hokejistam, pieredzējušākajam zemgales vīram. Kļūdās tagad zemgali, bet noslēgumā glābja Reņģis Pētkus. Juris Upītis daudz epizodēs vārtu priekšā daudz viņam metienu pa vārtiem. Liela aktivitāte no Upīša staro šajā spēlē. Tagad bija Cipuls noslēgumā tieši Upītis gan met pa vārtiem. Nav apmierināts ar savu momentu realizāciju šajā spēlē Juris Upītis. Jākapsons var aizskriet pret uzmūkumā Kristaps Jākapsons. Pret Branci apstājas Jākapsons. Sastāv var nomainīt četrinieku zemgali. Dodās laukumā Grundmanis, Minājavs aizsargi. Uzbrucēja Millers, kurš tur ir ceturtais.
Adelsons ir ceturtais spēlētājs uz ledus. Un tieši tā savukārt Kurbadam pirmais un trīnieks ar sprūktu Lavrovu un Zolmani un aizsargi Bluks un Bluks un Gifters, tātad pirmā vairākuma brigāda. Bet tas labākais vairākums līdz šim Kurbadam paliek vairs tikai 25 sekundes. Daudz laika patērējuši, lai uzdotos tikt pretinieku zonā. Paliek vairs tikai 15 sekundes vairākumā Kurbadam. Viņš šaus. Izturēs šo mazākumu zemgalu. Atgriežās laukumā Valentīns Feoktīstavs. Mārtiņš Gipters ar savas komandas vārtiem. Ne Sarkans, tas ir Deivids Sarkans. Bez rīpas spēlē Zemgala un tas ir tas, kas vajadzīgs Kurbadam. Ir viņiem spēles kontrole šobrīd. Galkins garā mūsu priekšu, tur Brancis. Labi, Brancis piespēlē partnerim, Sarkanis. Nesaglabā rības kontrolu Sarkanis, tagad Zeilis. Labā ātrumā Rimants pats met pa vārtiem un Uldis Čaupa ripu tver. Aprunājas tur Rimants Zeilis ar Jēkabu Rēdli. Jēkabs Rēdlis krietni pieredzējušāks. Jēkabam 35 gadi, savukārt Rimantam Zeilim 20. Gandrīz 7 minūtes nospēlēts. Un arī pa pie Reiņa Pētkus. Aleksandra Macijevs, ka mums rāda. Remiņš labi cīnās, apsteidza Grundmanu. Atkal Remiņš pie rības, Grundmans uzreiz klāt. Lubīts atbrīvojas no pretspēlētāja, nominājo, pēc tam arī ātrumā cenšas apspēlēt Grundmanu. Gipters, aktīvi pret viņu spēlē Moiseičenko. Uzmetiens vārtu virzienā un arī pa pie Pētkus. Tomēr par statistiku, kas tad otrajā periodā Zemgalei 8 metienu, Kurbadam 12 un kopumā pēc 40 minūtēm Kurbadam metienos pārsvars 24-18 un iemetienos arī nedaudz veiksmīgāk bijuši Kurbadieši 21-20, bet no trešajā trešdaļā ļoti daudz bez rības spēlē Zemgala. Cīnskis rāja gribu zonā. Cipulis. Iepriekšējā spēlē šeit Jelgavas ledus hallē Kurbats uzvarēja ar 5-2. Tajā vakarā ļoti labi spēlē aizvadī. Jānis Sprūkts. Tagad Gatis Gricīnskis devies jau uz nomaiņu. Dodās arī Zemgalelu kapteins Mārtiņš Mežulis. Tienā uzvar aploku, metiens garām vārtiem. Mogo tikmēr jau priekšā ar 9-4-6, bez atbildes vārta spēlē pret hokeja skolu Rīga. Lavrovs individuāli spēlē zilā līnija Galkinam.
Kārlis. Sprūktam neizdodas uzreiz, mēs pavārtiem sprūktam. Labā pozīcija Jānis bija. Lauros labi strādā ar augumu. Kaut kas jāmaina spēlē Zemgalē. Sprūkts Zolmanim un piespēle kājās. Nebija uznojis lāpstiņas arī pa Zolmanim. Dienā tagad Jānis Straupa pret Adelsonu. Nājels. Jādodz uz priekšu Zemgalē, kaut kur jau būs jāsāk arī riskēt divu vārdu deficīts. Laiks tagad jau strādā par labu Kurbudam, tas skaidrs. Millers. Viss gar apmalē. Pretnieku zonā Zemgalē. Francis. Morī pielu. Tagad tribīnēs pārlido pāri pat aizsargtīklam. Viss gan tur beidzas veiksmīgi. Neviens no skatītājiem ir necieši. Kājums Kurņīgins. Viens no rezultatīvākajiem Zemgales spēlētājiem šajā sezonā. Tieši viņš tagad piespēlē partnerim, metiens pāri vārtiem. Uzteicās spriekš tagad Jūris Upītis. Spēcīgs metiens pa vārtu. Stabu trāpu Jūris. Nekādi neizdodas gūt vārtu šajā spēlē Jūrim, lai gan iespējas ir arī vēlme. Jūtam ir ļoti liela. Remiņš. Atkal Lūpīts. Štāls vēl tālāk. Remiņš vārtu priekšā ir Štāls. Ļoti labi norientējis Štāls. Pat pavirzas arī pa sev ērti pa metienam, bet metiens jau neizdodas. Tagad Rodņikovs. Ar ripu Zemgalu. Kurņīgins apgriežas vārtu priekšā. Labi paspēja pārvietoties vārtos Čalpo. Glābi viņš pēc Feoktistovu metiena. Nebija spēcīgs metiens, bet no tuvas distances. Tad bija piespēle Zēlim. Zēlis var uzmest no zilās līnijas. Ir arī tādā veidā gūs vārts šajā sezonā. Mazāk nekā 9 minūtes paliek trešajā trešdaļā. Zinskis. Tālu piespēlus priekš, bet Rēdliks tur zilās līnijas sagaida. Bernhard nav iespējas turpināt virzību uz priekšu Ričardam. Zaldē viņš rip. Īsti pat neizdevās uztvert, lai jāsaka tā. Mētiens no āsa leņķa. Pārbaudu tur apēt, kas Rīmu Gricīnskis tagad ātris hokejs sācies no vieniem vārtiem uz otriem. Tas izdevīgākais skaidrs, ka šobrīd ir Zemgalē. Viņiem tas temps ir jākāpien, ir jāriskē. Te metiens no zilās līnijas varēja sanākt izgājiens pret vārtsargu. Cipulim pietrūkst ātrumu. Bogo tikmēr otro spēli pēc kārtas būs 10 vārtus. 10 pret 4 pret Rīgu. Tagad kļuvis jau rezultāts. Apturēja spēli Čaupam, nav tur vajadzības viņam atstāt ripu spēlē, ātri kādam no partneriem. Tu bija vairāki Zemgalē LLU spēlētāji. Redzam atkārtojumā Upītis un pa vārtu stabu. Pa vārtu stabu no tā ārējo daļu, bet nevienalga.
Bīstams metiens no Jūra. Domans. Poreis. Pa vārtiem Poreis un Apetkus. Arī piespiež pilnēdus. Nu, vēl gūt vēl kāds vārds šajā spēlē Poreim. Izdevies gūt pirmos vārds sezonā. Nu, kāpēc neiemest vēl kādrī? Felktīstavs pret sprūktu iemetienā. Var Felktīstavs, Jānis turpina cīņu. Turpināja virzību uz priekšu. Zēlis. Felktīstavs. Individuāli Valentīns, labi kontrolē Rīpa Felktīstavs uz vārtu priekšu nost un tur Jelgavas hokejisti. Zaumanīs saskriens, divi Jelgavnieki savā starpā Lavrovs. Ja paspēja vēl izpildīt metienu garām vārtiem Lavrovs, Pētkus tagad spēlē ar kājsargu Liepāja opti, bet tikmēr priekšā ar 6 pret 1 pret prizmu, tikko būtu 6. Vārtu Liepājniekiem. Po vārtiem atsa Pētkos. Rancels. Skatās, ka mēģinās pats tikt. Pretnieku zonā tas neizdodas. Tad jau arī Rancis. Nu, maz laika paliek zemgalē. Metiens no tuvas distances Jānis Straupe. Pētkos atsi. Galkins. Spēlē Straupem Galkins. Straupe pats. Aizsargā aizsagāja izpildu metienu slidina arī pa ledu, bet kas ar kājsargiem spēlē precīzi. Redzēsim, vai ies uz pilnu risku zemgalu un kādā brīdī jau tuvākajā laikā mainīs vārdsargu pret 6. Laukuma spēlētāju. Stāls. Lupīts un viņa kārtējs mēģinājums tik tuvāk vārtiem rezultatīvu piespēju Lupītim un Remiņš nomājums, ka pieliek punktu šajā spēlē 5 pret 2 Lupītim rezultatīvu piespēju. Teicam piespēju, Jūras Lupīts sagādā momentu Rihardam Remiņam un Remiņš no vārtu priekšas. 5 pret 2 un Kurbada līdzi. Nu, visticamāk, var jau lēnām sākt svinēt savus komandas panākumu Upītis un Remiņš. No to vārtiem bija atstāts viens Remiņš un pārspēja Pētku. Remiņš, trīs vārtu pārsvars Kurbadam. Nu, liels brīnums tagad jau vajadzīgs Zemgalei, redzot, kā attīstās trešā trešdaļa ar lielu Kurbada pārsvaru. Un pelnīti Kurbads ir palielinājis savu pārsvaru un visticamāk, ka pelnīti šajā spēlē arī gūs panākumu. Nu, kā jau teicu, tad iepriekšējā spēlē Jelgavas ledus hale noslēdzās tieši ar 5 pret 2. Tagad ir tāds pats rezultāts, vēl gan jāspēlē nedaudz mazāk kā 5 minūtes, tā kā rezultāts vēl var mainīties, bet ne spēles iznākums, ne punktu sadali šajā spēlē. Vismaz, manuprāt, Mārtiņš Cipuls jūs ekranos. Jā, pirmā no trim spēlēm tūlīt jau būs noslēgusies pēdējā minūte rīta Mogo un Rīgas cīņā. Un Mogo 10 pret 4-6 vārtu pārsvars. 3 punktus turnīra tabulā ierakstīs Mogo un saglabās savu itin drošo pārsvaru turnīra tabulas pirmajā vietā. Četras ar pusi minūtes šajā spēlē Jelgavas ledus hallē. Zembergs Gīpteram.
ātri rit uz priekšu trešā trešdaļa. Mums ātrāk nekā Liepājā. Liepājā 13. Minūte, mums tūlīt jau noslēdz 16. Minūte un spēle strauji tuvojas noslēgumam. Cipulis, Petkus aci. Aktīva cīņa pie apmales, bet no tās vairs neko. Tas jau par labu, protams, Kurbadam Zemgalē laika ir pavisam maz. Korbats kontrolē notikums šajā cīņā. Lai gan Zemgalē izdevās pirmajai gūt vārds un bija iespēja panākt lieliski iespēju. Rancevam 2-0 kopējā spēlē ir pārsvars Kurbadam un lūk arī 6-2 no kādās leņķa iemet Gatis Gricinskis. Nu, tur būs jālūko atkārtojums, lai saprastu, kā tad ripa atrada ceļu vārtos, bet Gatis Gricinskis gūsta vārtus. Skatāmies atkārtojumu. Gricinskis pats tiek zonā, tad Cipulis Mārtiņš Gricinskim. Un kādā veidā tur atrada ripu vārtu aiz gala līnijas izpildīja metienu Gricinskis. Nu, tur nav citu variantu kā ar atsitienu pret Petkus muguru. Bet nu, izskatījās gluži neiespējami, kā šī ripa atrod ceļu vārtos. 6-2. Tagad arī Zemgalē varēja izveidoties iespējamo, ja Seičenko cenšas mest pa vārtiem. Adeļsons. Spēlē individuālā Adeļsons. Noraidījums pret Vladislavu būs iespēja spēlēt vairākumā Zemgalē. Atgūt vismaz viens vārds. Redzam atkārtojumā vēlreiz šo vārdu gūmu. Nu, kaut kur atsitoties pret Petku. Šī ir pildo vārtos, bet nu aiz šīs vārtu līnijas. Es galēja līnijas izpildīja metienu Gricinskis. Interesants vārdu gums katrā ziņā. 3 minūtes jāspēlē šajā cīņā, 2 minūtes vairākumā. Tagad Zemgalē poreiz. Tikmēr turpina par atmosfēru rūpēties Kurbad līdzi, tas patiešām priecē. Labi spēlē Raugumu Gitters, iegūst ripu un pēc tam gan nespējot izraidīt to ārā ar pirmo piegājienu, ar otro gan tas izdodas. Grunmans. Tistaus. Netiek zonā Felga Tistaus. Divas minūtes vairs paliek tikai trešajā trešdaļā. 6-2 Kurbada drošs pārsvars. Kurbadam būs 3 punkti šajā spēlē, tāpat kā Mogo un Liepājai. Vadošais trīnieks izcīnīs pa 3 punktiem šajā vakarā. Un bez pārsteigumiem. Ja trešdien savākārs mums opti, bet hokeja līgā Ļešķols. Potenciāli visa līdzīgākā un vislielākā intriga bija tieši šajā spēlē, bet Mogo un Liepājas uzvaras nu, varēja tomēr paredzēt netika labs sezonas. Otrā daļa hokeja skolē Rīga, nu Prizma šogad tādi. Nemžēl izteiktāk pastarīt, lai gan divas uzvaras ir pret Kurbadu šajā sezonā. Bet nu arī Kurbadam šajā spēlē izdodas pierādīt tomēr savu meistarības pārākumu pret Zemgalē Lelu. Sekundes paliek šajā spēlē.
var paspēt būt kāds vārds zem gala. Komandas gan jau spēlē vienādos sastāvos. Atgriezies uz ledus arī Martins Lauros pirms kādu brīžu. Pēdējais epizodes šajā spēlē sprūks, Pietur Rīpu spēlē atpakaļ Gipteram. Labi piespēl Gipteru izpildījumā. Lai būs septītie vārti Zolmanis, Pētkus glābi tomēr tehniski spēlē Sants Zolmans. Parūpējis par vēl vienu skaistu epizodi šajā spēlē. Teicam uzbrucēja darbību, kas noslēdzas ar vārtsarga labu spēlu vārtos. Tam atkārtojumā tehniski spēlē Zolmanis, bet uzmet virsū Renim Pētkum. 7. No ambicioz, kur bet līdzi apetīti nerimstās. No 4 sekundes, lai šo lūgumu Kurbad hokejisti vēl paspētu izpildīt iemetiens. Sons Zolmans iemetienā nevis Jānis Sprūks šajā reizē. Un tagad arī atskan spēles gala. Sirēna Oldis Čaupa var būt gandarīts tāpat kā visa Kurbad komanda. Labi spēle Kurbadam, netik labs spēles sākums, bet turpinājums tiešām kvalitīvs un ar Kurbad komandas pārsvar visu šī spēle kopumā aizritēja. Latvijas čempionei izcīnot pelnītu uzvaru ar rezultātu 6-2. Nu, ar to mēs arī noslēdzam šī vakara Optibet hokeja līgas vakaru, ja tā var teikt. Nu, te vēl redzam arī vārtu guvējs šajā cīņā. Nu, noteikti turpiniet sekot Sporta centrs .tv tiešraižu kalendāram. Turpiniet sekot arī Optibet hokeja līgai. Neapšaubām vēl daudz un interesanti notikumi šajā sezonā ir priekšā. Izskriši Šupinieks bija kopā ar jums šajā vakarā. Paldies tiem, kas bija kopā ar mums. Mēs noteikti vēl tiksimies, lai jums visiem veicis un lai veiksmīgi atlikušā darba nedēļa. Un tad jau interesants un jautrs brīvdienas. Paldies un visu labu! Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze.